es atceros, ka kaut kur arī tur 17, 18 gados bija tāds epizodes, ka es slikti nospēlēju un es apvainojos pats uz sevi. Un sāku vēl sliktāk spēlēt. Ne uz kādu citu, ne uz komandas biedri, ne uz treneru, uz sevi. Šeit nevienam neinteresē, ka tu kļūdījies un visi kļūdās. Un to, ka tu apvainojies pats uz sevi, tas arī nevienam nepalīdz. Tev ir jāturpina spēlēt, tev ir jāturpina palīdzēt komandai un tev ir jāturpina pierādīt uz laukumu, ko tu var izdarīt. Ja nevar uztvert kritiku vai ļoti pārdzīvo par to, tad to karjeru sasniegt un uztaisīt ir ļoti grūti. Liela daļa savas jaunības man nācās upurēties futbolam. Un neskaitāms tur izlaist dzimšanas dienas balīt, svētkas dažādas kopā ģimeni. Draugi tev sūta no video, kā viņi tur jā. Svinu un iet uz kādiem festivāliem, jā, un uz prāt vētras koncertiem, un tu tur sēdi kaut treniņu nometnē, skrien vēmstīdamies, un tev ir viss sāp, un tev tur domā, kā atjaunoties nākamajam treniņam. Ļoti daudz, kas atkarīgs no tās otrās pusītes, jā, kāda tev tā sieva ir, vai viņa ir pretim nākoša, viņa saprot, ka tu esi profesionāls futbolists vai sportists, jā. Un viņi zina, ka tev tur noteikto dienas daļa, tev ir jāvelt atpūtēm, miegam, ka tev vajag tur laicīgi labi paēst, ja? Viņi tev nesāk pilīt, ka tev jābrauc tur uz Senukai nopirkt spilvenas, skrūs vai teikani, ja? Mobings, kā tagad populāri teikt, tas bija tāda normāla lieta, un tikko tu tur kļūdījies, tev tur uzreiz apcēli, un tev tur apsmēja, tev tur komentāri, ko tur tu esi nopirkuši, ko jūs esat atveduši. Nu, ar to tā ikdienā vajadzēja saskarties. Nu, tur bija vajadzēja būt ļoti tādam stingram raksturā, lai to visu izturētu, nepievērstam uzmanību un mēģināt savu pierādīt uz laukumu. Es esmu Laura Denler. Projektā Cilvēka jauda es izjautāju zinātniekus, mediķus, sportistus, uzņēmējus un citus radošus, gudrus un drosmīgus cilvēkus. Šīs sarunas palīdz iepazīt sevi un vairot savu cilvēka jaudu. Neliela pauze, jo man ir foršas ziņas. Māris Verpakovskis un grāmatas par viņu autora Linda Apse mums ir iedevuši divas Māra grāmatas, kas ir domātas cilvēka jaudas faniem. Vienu no tām mēs izlozēsim Facebook platformā, otru Instagram platformā. Un izlozēsim mēs tās starp tiem cilvēkiem, kas izdarīs to, ko mēs viņiem lūdzam. Paskaties, tad, kad noklausīsies vai noskatīsies interviju līdz galam, paskaties aprakstā, kas ir attiecīgi tur, kur tu to interviju lieto. Vai tā būtu YouTube platforma, vai tas būtu podcasts, vai tu to varbūt tās skaties patiešo no mūsu cilvēka jaudas lapas, tad paskaties aprakstā, kas tur ir teikts. Izloze būs 10. decembrī, bet līdz tam tev ir jāpaspēj rīkoties. Tātad vēlākais līdz 10. decembrī norādītiem laikam ir jāizdara tas, ko mēs lūdzam. Manuprāt, šī ir ļoti forša iespēja, kā izdarot labu darbu, kas patiesībā pat sagādā prieku tikt pie iespējas laimēt vienu no šīm grāmatām. Noklausies interviju līdz galam un tad iesaku rīkoties un pie reizes vēlu, lai veicas. Šodien cilvēka jauda saruna ir ar Māri Verpakovski. Es domāju, ka šobrīd daudzi puikas un neviena vien arī meitene un pat diezgan pieaugušas meitenes un puikas varētu mani apskaust par to, ka man ir iespēja tev pajautāt visu, kas vien man tev ir jautājums, neskatoties uz to, ka es tikko izlasīju grāmatu par tevi. Linda Apse, kas ir sarakstījusi grāmatu arī par Mārtiņu Rītiņu, ir pieķērusies tev klāt, es tā saprotu. Tas nav bijis nejauši, ka viņi raksta grāmatu par tevi. Mēs runāsim par futbolu, mēs runāsim par to, ko sports dod, par ko sportā ir jāuzmanās un par to, kāda ir dzīve pēc sporta. Tad kā bija tā sajūta, Māri, tad, kad Linda ķērās pētījumiem klāt, lai uzrakstītu par tevi grāmatu? Lielas paldies vispār Lindai un cilvēkiem, kas man pierunāja piekrišim. Šim izaicinājumam, ja tā var teikt, jo nu, es it kā briedu jau diezgan ilgi un bija cilvēki, kas jau iepriekš gribēja rakstīt pa manīm grāmatu, bet nu, es kaut kā nevarēju līdz galam tam piekrist izaicinājumam un visu laiku atlikt to, bet tad jā, Linda bija tas cilvēks, kur man var teikt, nu, ne pierunāja, bet pārliecināja, ka to vajag izdarīt un ka tas būs vērtīgi un ka cilvēkiem būs interesanti. Jo viens no argumentiem, pirmkārt, es domāju, nu, bija doma par to grāmatu, vai viņi būs kādam interesanti, un vai tas mans dzīves stāsts bijis tik interesanti, tur ņemot tur man autobiogrāfiju un to visu
karjeras līkloči vai ja savus rakstīs par tiem futbola faktiem, vai, būs, vai viņi būs interesanti un vai ir jēga tāda grāmata rakstīt. Labi, pirms manas tad, tad es mazliet arī iedvesmojos no, no Andreja Rubīna, lai viegli smilts viņam, un Marijam Pahara no maniem bijušajiem komandas biedriem, kuri, kuri saņēmās un to grāmatu uzrakstīja. Tad es tā kā sāku domāt, ka jā, varbūt tas, tas brīdis tomēr ir pienācis, jo skairs, ka laiks iet, daudz kas aizmirstās. Un, un es tā kā sapratu, ka šis varbūt ir tāds pēdējais brīdis to grāmatu uzrakstīt. Otrs arguments bija tas redzējums Lindas, kā viņa redzēja, kā, kādai tai grāmatai jābūt un par ko tu rakstīt. Man patika, ka nu, tur nav, tur var teikt, ka tā ir autobiogrāfija, bet tur ir tādas manas arī kaut kāds dziļāks pārdomas. Un es, es ļoti ceru, ka arī grāmata Linda ir darījusi visu, lai būtu arī cilvēkiem interesanta, kuri varbūt nav tik ļoti dziļi futbolā un nav tik cieši saistīti ar futbolu. Un kad, runāt, ka ne tikai jaunajiem futbolistiem vai, vai bijušajiem futbolistiem viņi būs interesanti. Te jāsaka, protams, ka liels paldies Lindai par to redzējumu. Un es tā atceros no pirmās dienas, cik viņi daudz saprata no futbola, no, no tās futbola vispār eko pasaules, kā tas viss ir uzbūvēts. Tad jāsaka, par šo gadu man prieks, ka arī es viņu būs diezgan daudz izglītojis un tagad viņi saprot daudz, daudz vairāk par futbolu. Un jā, cepuru nost viņai, jo tiešām tik īsā laikā viņa, nu, tas nebija īsts laiks, gandrīz vai gads, bet viņa tik ļoti iedziļinājās, ka viņa jau tagad ļoti daudz saprot un, un zina par futbola pasauli. Piedod, vēl... piedod, mums te ir jāienāk ar vienu piebildi, jo vienkārši jā. Tā ir lieta, ko Linda man stāstīja. Linda man stāstīja par to, kā Kreipānam ir komentārs par to, ka ja viņa nav, tad varot Lindu sūtīt, pieskatīt treniņu. Jā. Linda jau būtu spējīga to darīt, viņa bija gatava noteikti, jo nu, viņa jau riktīgs futbola eksperts ir palikta. Un tad viņa stāstīja, ka jums abiem diviem esot bijusi kaut kāda saruna, kur tu, tu laikam atceries kaut kādu Turcijas spēli, un tu Lindai stāsti kaut kādu epizodu, un Linda tevi labo. Nē, tev tur nebija tas, tu tur dabūji to. Jā, bija vairākas tādas epizodes, un tas man pārsteidzā par to, cik Linda ir iedziļinājusies, un par to jau cik ka viņa labāk un vairāk pamanīm atcerās dažas epizodes, jo viņa to informācijas apjomu, kam viņa izgāja cauri un tik tās intervijas ar tik daudziem cilvēkiem, ko viņa izdarīja, nu, liels paldies viņai un teikt, ka viņa ļoti, ļoti profesionāli piegāja šajā lietā. Bet, klausies, tev nebija arī kaut kādas tādas, nu, bažas? Es nevaru teikt bailes, nu, tā kā, o, man šausmīgas viss trīc, bet, nu, tomēr tāda piesardzība sakarā ar to grāmatas publicēšanu, rakstīšanu jau vien. Protams, ka bija. Nu, bažas ir vienmēr. Nu, protams, ka bažas vai grāmata būs interesanta, vai cilvēkiem patiks, vai viņa būs pamācoša vai izglītojoša, vai varbūt, kad tieši tur viņu nepirks neviens un kritizēs, bet, nu, kā esot tādī profesionālajā futbola pasaulē, kurā no tevīm katru dienu prasa tik daudz un katru dienu tu var kļūdīties un katru dienu tev jāpieņem riskanti un smagu lēmumu, es esmu pieredzis, tā kā uzņemties atbildību, nu, un es tā to mazliet vieglāk ņemu. Nu, skairs, ka vajag izdarīt vienkārši visu, no kas atkarīgs no tevis, lai tā grāmata izdodas. Tāpat arī kā futbola laukumā, nu, ja nepatiks, bet, nu, manuprāt, tas rezultāts ir ļoti labs sanācis. Un viens arī no tiem maniem galvenajiem argumentiem bija, kāpēc es gribēju un beigās piekrit, jo es sapratu, ka mani jaunākie bērni, gan dēls, gan meita, meitai tagad būs 4 gadi, dēlam tikko 10 paliek. Viņi īsti nav redzējuši, kā es spēlēju, un kad es biju profesionāls futbolists, viņi īsti maz nezinu man to ceļu, kam es esmu gājis cauri. Tā kaut ko no cilvēkiem dzird, kāds kaut ko pasakā, ja tev tētis spēlē, bet nu, viņi jau īsti nezinu, kas es esmu bijis un kādas tur sasniegumus mēs esam. Vecākā meita Paula no pirmās laulības, jā, viņa varbūt mazliet atcerās un mazliet vēl redzēja, ka es biju laukumā, bet jaunākie nē. Tad tā bija arī laba motivācija, es domāju, nu, es man nezinu, ja pat cilvēkiem nepatīks, tad es zinu, ka vismaz bērniem būs palicis kaut kas un zinās, ko tētis darīs un kas viņš bija.
Man bija ļoti interesanti lasīt grāmatu. Prieks dzirdēt. Un es no futbola esmu tik tālu, tā kā, es nezinu, kosmonauts no okeāna dzīlēm apmēram. Jā, nu tā bija viena no galvenajām argumentiem vai motivācijām, kāpēc es iepriekš to negribēju darīt, jo tiešām es negribēju tādu savas futbola grāmatu uzrakstīt, kur es, nu, tad es biju traumēts, tad es spēlēju, tad es nespēlēju, tad es pārgāju uz turienu un tad es beidzu, jo tad es sapratu, nu, kad okay, jaunajiem dažiem futbolistiem vai bijušiem kolēģiem, kā es teicu, būs interesanti izlasīt, bet nu, pārējiem nebūs. Un es domāju, vai ir vērts ar tādu grāmatu rakstīt, kas būs interesanti tur 100 vai 200 cilvēkiem. Jā, mums ar tevi kopīgs iespējams ir tikai viens fakts, un tas ir dzimšanas gads. Labi, te ir viena frāze, kas uz mani atstāja diezgan lielu iespaidu, jo es viņu esmu redzējusi ļoti daudzās intervijās. Varbūt ne tik daudz cilvēku jaudā, bet tajās intervijās, kas ir ārzemēs, ar ārzemju cilvēkiem, kas ir sasnieguši liels panākums. Un tu saki tā, jau kopš mazām dienām esmu ticējis, ka man izdosies sasniegt kaut ko nozīmīgu, ka liktenis man piespēlēs iespējas, bet manā ziņā būs tās pareizi izmantot. No dienas uz dienu es trenēju drosmi, neatlaidību, gribas spēku un profesionālo meistarību, lai īstajā brīdī būtu gatavs iespējām. No kurienes no mazām dienām ir tā sajūta, ka man izdosies kaut ko sasniegt diezgan lielu? Jā, nu, man grūti izskaidrot, no kurienes tā ticība nākus, un ir īpaši, nu, skaidrs, ka tagad tur gudrākam paliekot, vecākam pieredzējušākam paliekot, tu it kā saprot, ka ir jātiecās uz kaut ko lielu, bet, nu, tajos gados, no kurienes man tā apņēmība bija, man pat grūti pateikt, nu varbūt tas jau Liepājas saistīts, varbūt ar to, ka mēs tādi spītīgi esam. Un, un iedomīgi ka, arī jūs esat. Jā, varbūt kaut kur iedomīgi, spītīgi. Un, ka no ofens Liepājniekiem. Jā, nu, jums ir veselīga pašapziņa. Jā, nu, tas kaut kāds Rīgas kompleks, ja, ka vienmēr gribas rīdziniekiem kaut ko parādīt, pierādīt, ja, kad šeit ir labāk un mēs esam labāk. Varbūt tas ir kaut ko devs, tas jūras, vējas, kaut kāds spītīgums un... Jā, nu, no Liepājas daudzi slaveni un lieli cilvēki ir nākuši, nu, varbūt arī tas Liepājas gars man to ir devis. Nu, jo arī nebija tā, ka man ģimenei to ieaudzināja, tevi jātiecās uz kaut ko lielu, tevi kaut kas jāsasniedz, tevi tur jāstrādā. Principā, nu, es pats to biju nolēmis savā galvā un jau tur, jā, no kad man bija tur, nezinu, 12, 13, 14 gadi, es jau tur kaut ko tādu ieņēmis galvā un gāju lēnām uz kaut kādiem tiem augstiem mērķiem. Bet futbolu tu sāki spēlēt 3 gadu vecumā? Jā, futbolu es sāku spēlēt, kad laikam tikko sāku staigāt, jo tur tētis man bija futbolists un diezgan slavens Liepājā, un es vienmēr gāju uz viņu treniņiem un uz spēlēm un sētām mums vienmēr spēlēja futbolu, un es tur jau vecākām puikiem jau puikām no 3-4 gadiem tur maisījos viņiem pa kājām un tikai prasīju tētim, kad man sāks vest uz treniņiem. Tā bija. Un tad bija viens brīdis, kur tu mammai pats paziņoji, ja, ka tu tiešām gribi pa īstam trenēties un arī pats ies uz treniņu. Jā, jo tur bija tāda epizode, ka mamma man bija bijušā peldētāja, un viņa ļoti gribēja, lai es uz baseinēju un ar peldēšanu nodarbojos, vēl uz vingrošanu, man liekas, es uz pāris reizes tur gāju. Mamma tā kā mēģināja man pa dažādiem pulciņiem vest, bet nu, man ļoti nepatika tā peldēšana, man ļoti tur negribējās iet. Un tur tālu bija jābrauc, un tur tie puikas bija vecāki pa manīm, es atceros, viņi man tur kaut ko apcēla, un man īsta atmosfēra tur ļoti nepatika, un tā es teicu, ka viss, es gribu tikai futbolu, un es pats iešu uz treniņiem, pats nākšu mājās, un tā es gāju tādu lielu somu, kur bija arī lielāk pa manīm, caur visai pilsētāji pats uz treniņu, un es pat no dārziņa jau braucu no pēdējās grupiņas, atceros, ka braucu pēc diendus braucu uz treniņu un gāju uz mājām viens pats. Visu cieņu, cik bieži bija tie treniņi? Es negribu samalot 4-5 reizes nedēļā. Tas ir daudz priekš tāda jaunieka? Tas ir daudz, bet es negribu samalot tiešām, bet cik es atceros 4-5 reizes nedēļā, jo tad mēs trenējāmies. Tu teici, tagad tu arī pieminēji tā, tas Liepājnieka gars iekabināt rīdziniekiem parādīt, nu, ka jūs esat arī ļoti īpaši, vēlams pat vēl īpašāk, nu, kā parastā sacensībai. Protams, protams. Un, ja mēs tagad iesim pāri tam laikam, kad tu vēl trenējies, nu, kā bērns, kā pusaudzis, un ieliksim uzreiz tajā brīdī, ka tu pārcelies uz Rīgu spēlēt. Un tev grāmatā bija tāda frāze, ka ko nozīmēja šīs te
šī te pārcelšanās no Liepājas uz Rīgu, jo pilnīgi cita kultūra. Vai tu vari aprakstīt šīs divas pasaules, kā viņas atšķīrās? Protams, ka es Rīgā biju bijis un mazliet Rīgu pazinu, bet tā kad es pilnībā pārvācos, tie pirmie 3-4 mēneši bija ļoti grūti, protams, ka citi attālumi, Lielpilsēta, neviena īsti nezina. Tā loģistika, saprast, kā uz treniņu tik kā mājās, tu liekas, ka tik daudz laika pavada ceļā. Ja... Cik tev gadi bija? Man bija, es nebiju, es jau biju, tā, es pārvācos 20-21 gads man bija jau. Tā kā, nu, jau nebija man tur 15 vai 16, bet, nu, skaidrs, ka tas bija pavisam komanda arī cita atmosfēra, daudz profesionālākie Liepājā tur bija. Mums, var teikt, tāda viena ģimene, un mēs daudz laika kopā pavadījām. Tad jau bija tā vairāk tāda profesionāla attieksme, daudz leģionāri, daudz, tu saproti, ka katrs tur veido savu karjeru, katrs ir pa sevīm, un tev arī jāiemācās pa sevi pastāvēt. Nu, bija tāda daudz izaicinājumi. Pirmais laiks man bija diezgan grūts. Es vēl apsvēru, diezgan daudz domāju, vai tas bija pareizais lēmums vai ne, bet pamazām es iedzīvojos un... Jā, man pirmais vēl dzīvoklis, pirmais īres dzīvoklis bija Purciemā, kas, nu, varbūt nav, nu, tāds, gan es vēl tagad ar rīdziniekiem strīdos, un daži, kuri dzimuši Purciemā, saka, jā, es labākais, gāju Purciemā skolā, nebraucu virsū Purciemam. Rīgas rajons, jā, nu, man vēl aizvien Purciemas nav no mīļākajiem rajoniem, un tad man pirmajā tie 2-3 mēneši, nu, es tāpēc Liepājas, es nejūtos tur ļoti komfortabli, bet, un tikko kā bija kaut brīvdiena, vai pat es atceros, ka bija kaut tur man no rīta treniņš, un nākamā diena arī no rīta treniņš, un es pēc treniņa skrēju uz Liepāju, lai pavadītu tur, man arī tur meiteni tolaik palika un draugi visu, un tad es braucu uz Liepāju, pavadīju laika viņiem, gulēju tur, un no rīta braucu tur āgri 6:00 atpakaļ uz treniņu, jo, nu, man bija ļoti grūti šeit, un es nevarēju tā kā bez viņiem, nu, skaidrs, ka tur mamma teica, palika, un visi radinieki mās, tā kā, jā. Tāda situācija bija, bet nu, kaut kā pēc tam iedzīvojos un pēc tam jau ļoti patika Rīgā. Un kā atšķīrās tā kultūra tieši jums spēlētājiem savā starpā? Kāda bija Liepājā un kāda bija Rīgā? Tieši tad, kad tu pamanīji, bāc ir atšķirības. Nu jā, nu, es teicu, Liepājā tā atmosfēra komandā bija vairāk tāda ģimeniska, jā, un tādi var teikt. Ko nozīmē, kā tas izpaudās? Nu, tur ar daudziem komandas biedriem tu jau tur spēlēji jaunatnes komandās, ja tu zināji katru tur, nezinu, 5-7, citu varbūt 10 gadus, ja tur pēc treniņa pie kāda mēs tur gājām uz mājām mēstu, vai pavadījām kopā laiku, tur zināji viņu vecāks, viņu manu vecāks, nu, var teikt, tāda viena liela ģimene, ja. Tad Rīgā, nu, tā visa nebija, Rīgā tīri profesionālas attiecības, atnāca, notrenējies, aizgāja mājās, nu, pēc sama laika tur ar kādu, protams, ka sadraudzējies, sāc jau arī laiku pavadīt, bet, nu, protams, ka tās attiecības ir pavisam citas. Tur jau tur gandrīz vai tur katrs otrais komandai tev kā brālis bija, tur tiešām, tur, nezinu, pazīst 10 vai pat ilgāk gadus. Tā bija tā galvenā atšķirība, jā, un tur nebija tā, ka tev kaut kas nesanāk, tur Liepē varbūt tev kāds pastīs pa plec, nekas, vai, nu, savācies, līdz viss būs labi, es tev palīdzēšu. Tur nē, tur tā jau katrs bija pa sevi, jo saprot, nā, tev kļūda, tad es esmu tavs konkurents, tad es jau tagad varbūt spēlēšu tavā vietā, tev tur neviens pa galviņu neglaudīja. Tur bija tāda īsta ir konkurence jau. Tagad tu aprakstīji, cik, nu, diezgan ievērojami bija tā atšķirība starp Liepāju un starp Rīgu, un tad, kad es grāmatā lasīju nodaļu par tavu pāriešanu uz Kievas Dinamo, tad tur es tā saprotu tā konkurentu, pat nevarētu teikt, ka tikai elpošana pakausī, bet tu reāli tos zobus jūti, vai tu var aprakstīt šo atšķirību? Nu jā, tas jau bija nākamais solis uz vēl daudz lielāku klubu, un kur vēl tā konkurence ir cietsirdīgāk un nežēlīgāk, un tur jau bija vēl grūtāk, protams, nu, bet ļoti labi, ka man tas starpsols bija, jo... Es domāju, ja, piemēram, man uzreiz vajadzētu aizbraukt no Liepājas uz Kijevu, tad diez vai es to izturētu. Un es domāju, ka man tur noēst jau pirmajos mēnešos. Tad, protams, ka tas skonto rūdījums man jau bija kaut ko iedevs, un noteikti tas man palīdzēja. Pirmkārt, tā veselīgā konkurence, kas bija klubā, gan tā profesionālā attieksme, gan slodzes, tas bija jau tāds nākamais solis, jo esmu pārliecināts, ja es aizbraukt uzreiz no Liepājas. Uz Kijevu, tad, man tur neizveidotos nekāda karjera, un es tur vispār neuzspēlētu, jo tā atšķirība ir milzīga.
Jā, nu, tur bija, nu, pēc skonto tur bija vēl daudz nežēlīgāk. Tur es saku, tur es divu mēnešu vispār bāzē nodzīvoju, man neviens tur neuzaicināja, ne uz vakariņām, neko. Es tur sēdēju viens pats tajā bāzē, tur slodas nenormālas, anormālas, tur pārgurs, viss sāp. Nafīgi man tas viss vajadzīgs, ņemšu somu, ne man tas līgums vajadzīgs, neko, braukšu uz mājā. Taču naudu tev normāli maksāja? Es domāju, nevajag man to naudu, neko, ja es esmu tik nelaimīgs un man ir tik grūts. Un kādā brīdī tāds domas nāca tur pelēcīgākajos momentos. Bet, jā, nu kā tomēr tas spīdīgums ņēma virsroku, un es teicu, un ja tāds bija tavs dzīves mērķis un tu uz to gāji, nu, tad tagad ņem un tiec galā savācies un cīnies tālāk. Un tad jau arī, ka, protams, kā laikā kaut tur jau draugi parādījās, gan kolēģi, un, kuriem pavadīja arī brīvo laiku. Un tiešām pēc Kijos laikiem man vēl kad divi, trīs tiešām tā draugi ir palikuši, ar ko mēs vēl tagad sazvanamies gan rīz vai katru nedēļu un komunicējam un uztaramas labas attiecības. Bet jā, nu, tur tā attieksme bija, tur bija tāda ļoti nežēlīga. Tur mobings, kā tagad populāri teikt, tas bija tāda normāla lieta. Un tikko tu tur kļūdījies, tev tur uzreiz apcēli un tev tur apsmēja. Tev tur komentāri, ko tu esi nopirkuši, ko jūs tās atveduši. Nu, ar to tā ikdienā vajadzēja saskarties. Nu, tur bija vajadzēja būt ļoti tādam stingram raksturā, lai to visu izturētu, nepievērstam uzmanību un mēģināt savu pierādīt uz laukumu. Tad jau vēlāk, kad tu uz laukumu pierādi un tu dari labu komandai un tu gūst gols, atdod piespēles, tad tie komandas biedri tev arī lēnām pieņem, jo saprot, ka tu esi konkurētspējīgs, ka tu neaizņem svešu vietu, bet ka tu gribi palīdzēt, nu, ka tu vari palīdzēt komandai, nepavēlt pa tevīm tur ir samaksāt tie miljoni un transfers, tā kā, tad tā situācija kļūst mazliet labāk. Vai tu vari aprakstīt situāciju, kā tu tiki galā ar šīm te mobinga epizodēm, brīdī, kad tu vēl nebiji sevi pierādījis uz laukuma pietiekamā apjomā, ja tu vari iedot kaut kādus konkrētus piemērus, jo es ticu, ka tas noderēs cilvēkiem, kuri iet līdzīgi profesionāli, vienalga vai tas būtu sportā vai kādā citādākā nodarbībā uz priekšu, un viņi vēl šajā vietā nav sev pierādījuši, un risks, ka viņi varētu neizturēt to spriedzi, ir liels. Kā tu ar to tiki galā? Nu, es nebūšu kaut super psihologs, kas tagad varēs iedot kaut labu viedokli, kas varētu palīdzēt. Mums visiem pietiks ar to, ka tu esi super sportists. Jā, ar tavu tādu viedokli. Es varu pateikt, kāda to man pieredze, kāda man bija. Man bija tā, ka es kaut kādā brīdī sapratu, ka tas mobings tiem cilvēkiem, kas to dara, tas viņiem ir tāds dzīvesveids, un ka viņi tāpat, vienu dienu viņi man to pateiks, nākamā dienā viņš to nākamam pateiks un aiznākamā citam. Viņam tā ir vienkārši kaut kāda veida, kā izpausties, vai tā viņš parāda savu pārākumu. Un tas nav tā, ka uz manīm pat varbūt tik personīgi viņš nedomā uz manīm. Viņam vienkārši kādam tas ir jāpasaka. Ja es esmu trāpījies tanī brīdī vai kļūdījies, tad viņš pasaka no manīm. Nākamā dienā viņš to jau aizmirsīs un viņš to pateiks citam. Un es domāju, nu man tagad kaut kāda idiota dēļ vai tiešām man tagad ir jābojā savu karjeru vai jāņem tas galvā un jāpārdzīvo par to. Nu, es daru savu darbu un es darīšu. Un es zinu, kad es labi darīšu savu darbu, viņš man arī tur liks mierā un neko. Un īstenībā tā arī bija pēc tam tie, kas tur to nosacītu mobbing taisīja, to lielāko. Pēc tam mēs jau viņiem tur pēc spēlēm kopā laika restorānā pavadījām un atpūtāmies un mums bija gandrīz vai labākās attiecības. Tā kā es mēģināju tam nepievērst uzmanību, skaidrs, ka cilvēki ir dažādi, bet labi, cilvēki individuāli, es kaut kā to varu vieglāk uztvert un man es tiešām nepārdzīvo arī, varbūt es arī tur daudzas gājas caur tam, ka man tur ir kritizējuši un rakstījuši labas lietas, pēc tam sliktas lietas, pēc tam atkal sliktas un Un es kaut kā to vienmēr es viegli uztvērs, man tā nav bijis liela problēma. Protams, ka katrs cilvēks ir individuāls un viņš uzņem to mobingu savādāk. Un, protams, tādiem cilvēkiem profesionālā sportā ir ļoti grūti, ja kāds ļoti, ja nevar uztvert kritiku vai ļoti pārdzīvo par to, tad to karjeru sasniegt un uztaisīt ir ļoti grūti. Tā kā jāiemācās to kaut kā laist. Garām, varbūt, ja tev tas pārāk uztver, tur nelasīt pa sevīm kaut kādas atziņas vai kritikas vai mēģināt neklausīties un noskaidrot attiecības, man kaut kā izdevās to viegli palēst vienkārši garām. Bet es tā pieņemu, ka tu tās savas spējas neņemt vērā šo kritiku tomēr advancēji. Nebija tā, ka tu uzreiz mācēji neņemt vērā kritiku? Protams, jā, nu tas nāk gadiem un... Nevar arī teikt, ka es tur atklāju tādu receptu, un ka pēc tam man vispār bija vispofīgi, man pēc tam arī tajā pašā Kīvā bija problēmas ar treneru, kurš visu laiku man kritizēja un stāstīja, ka es slikti spēlēju, tāpēc, ka es esmu aprecējies, to arī par to grāmatā tur stāstīts.
Un viņš man to pusgadu stāstīja, ka beigās es pats tam visam noticēju, ka tā arī ir. Un kas notika? Nekas, nu, es zaudēju vietu sastāvā un nu, vairāk nerādīju to sniegumu, ko es varēju. Tā ka nav tā, ka es tur esmu ģēnijs, kurš ir atklājis, kā to cīnīties, un man ir viss pofīgi. Protams, ka cilvēks kaut kur viņam tas nosēžās, bet nu, te kaut kādas tās mazās kritikas vai kaut kādas vienreizējās vai kaut kādas... To es kaut, nu, tam es tiešām nepievēršu uzmanību, un ja kāds kaut ko stāst, es pat negribu iedziļināties. Tātad visbīstamākā ir kritika, kas nāk no autoritātes, no būtiska cilvēka un ir ļoti ilgstoši atkārtota. Nu jā, nu, protams, tas bija treneris, un skaidrs, ka tas nav spēlētājs. Ja tu to dzirdi no spēlētāja, tad nu, to es vispār neņēmu vairāk, tas man jau tā, tas bija smieklīgi, bet nu, treneris ir treneris, skaidrs, ka... Es vēl biju tā audzināts, ka trenerim vienmēr taisnība un treners ir jāklaus vienmēr. Un, zin kā, un ja tu tas galvenais treners saka un katrā preses konferencē to atgādini, tad jā, nu tad, diemžēl, ar to es netiku galā. Bet es arī pēc tam skatījos, kad kā to uztvēra dienvidamerikāņi vai, piemēram, tur balkānieši, viņi arī tam ir iemācījušies neuztvert un laist gar ausīm, un viņš saka, ko viņš tur stāst, es tā patais labākais, nu, kas tās pa muļķībām. Un tas strādā, un tas viņiem palīdz, un viņi to vispār neņem galvā, un viņš iziet nākamajā dienā laukumā un atkal parāda, ka viņš ir labākais. Nu, ka, pēc viņa domā. Un tas strādā, tā ka, nu, ir mentāli jābūt tādā ziņā stipram un varbūt, kādā brīdī pašpārliecinātam, ne tikai pārliecinātam, bet arī pašpārliecinātam, un tas jālēž gar ausīm un nav jāklausās. Un tas, viņiem tas daudz reiz palīdzēja, un viņi mentāli tādā ziņā daudz vismaz bija stiprāk nekā es, un nerunāju pat pa spēlētēm, viņi pat tur klubu vadību vai treneru, viņiem arī tas bija pofi. Ko tu tagad mācīji saviem apmācāmajiem vai saviem menedžējamajiem tieši par šo te spēju izturēt kritiku? Nu, ko es mācu, nu, es redzu, kad spēlētājs pārdzīvo ļoti un pārdzīvo uz laukumu. Un es atceros, ka kaut kur arī tur 17-18 gados bija tāds epizodes, ka es slikti nospēlēju un es apvainojos pats uz sevi un sāku vēl sliktāk spēlēt. Ne uz kādu citu, ne uz komandas biedru, ne uz treneru, uz sevi. Kā es tik slikti varēju nospēlēt un visu nokara galvu un tālāk necīnos vai nespēlēju. Un tad kādā brīdī, nu, tā kā man treneris paskaidro, Starkovs, tas bija arī jau, tas bija skonto laikā, jo man arī vēl, jā, tas pat bija jau, man bija 20-21, man pat piemīt tādu īpašību vēl. Šeit nevienam neinteresē, ka tu kļūdījies un visi kļūdās. Un ja tu, un to, ka tu apvainojies pats uz sevi, tas arī nevienam nepalīdz. Tev ir jāturpin spēlēt, tev ir jāturpin palīdzēt komandai un tev ir jāturpin pierādīt to, ko, uz laukumu, ko tu var izdarīt, ka tu esi labākais un tā tālāk. Tā kā, nu, aizmirst. Nu, kāpēc to stāstu? Tāpēc es bieži redzu, ka arī mana komandā ir jaunie, kuri tā kā viņi pārāk pārdzīvo tās savas kļūdas un viņi apvainojas uz sevi un viņi vēl sāk spēlēt vēl sliktāk. Nu, tā ir tā lieta, nu, tur jau pat dzīves epizodēm katrs tagad nenosaukšu, bet nu, tā ir viena no tādām. Nu, ir daudz visādas epizodes, ka es redzu, nu, man arī tā bija, tā es tev varu pastāstīt, ka tur un tur vajag tā un darīt, un tur nevajag tā pārdzīvot, vai tur nevajag klausīties, ko tur pat ejam ir uzrakstījis sporta centrs vai pateicis kāds cits treneris. Nu, koncentrējies uz savu darbu, dar, kas tev jādara. Un pierāda, ka tu esi labākais priekš sevis un priekš citiem. Tad, kad es lasīju tavu grāmatu, man radās sajūta, ka tīši vai netīši, bet kaut kā, nu, arī citiem iespējams bija tāda sajūta, ka treneri tev mīlēja tomēr, ka šur un tur tu biji treneru mīlulītis. Bija gan tā, bet bija arī otrādi. Bija arī, ka man tiešām nemīlēja un ka man ļoti grūti gāja, bet bija ļoti bieži, bija pārsvarā, man bija, jā, bija paveicies ar treneriem, bet to treneru mīlestību jau ir jāiekaro, to treneru mīlestību tev ir tā kā Krievis Kraspolažiķi, kas ir bija. Nezināšu, kā ir Latvijas. Nu, tā kā nostādīt nu, jā, attiecībā uz to, sevi. Teiksim, to mīlestību vajag nopelnīt treneri, jo skairs, nu, ko tev treneris, viņš jau nemīlēs tāpat, ka tu labi izskaties, vai tu smuk ģerbies, vai tu esi smuk frizūra. Nu, ir bijuši gadījumi, nu, joks. Nu, varbūt ne futbolā, varbūt kādās citās jomās. Un, ja treneris redz, ka tu katru treniņu strādā, ka tu vienmēr atdodies, ka tu uz laukumu, ja tev vajag, tu nospēlēsi 10 minūtes, ja vajag 5 un ja vajag 90, un ka tev tas nesagādās problēmas, ja tu vienmēr atdod sev pilnībā komandai, un ka tu tur nespēlē uz savu statistiku, ka tu spēlē komandas interesēs, tad skaidrs, ka nu, lielākā daļa treneri tevi
teiksim, nu, mīlēs, jā, ja var, vai laba attieksies pret tevīm, un, un, bet nu, tas ir jānopelna. Tas ir jānopelna, un, un, protams, ka tās attiecības šīs treneri un spēlētāji, viņas ir ļoti svarīgas, jo tas, tas ļoti daudz, ko var tavā karjerā dot, jo, nu, tiešām, protams, ka jebkurš treneris arī ir cilvēks, un, un vai nu viņam, viņam var patikt spēlētājs un var nepatikt, jā, tas tāpat kā cilvēki. Nu, jāmēģina to treneru, protams, nu, nolikt, nostādīt to situāciju tā, ka, nu, ka tu viņam esi mīļš spēlētājs vai, nu, labs spēlētājs, kuram viņš grib uzticēties, kurš viņu, ka tu viņš tev grib uzticēties to vietu laukumā, bet, nu, tas ir jānopelna, jā, ar savu darbu, treniņos spēlēs un, un savādāk, savādāk nevar. Mans bērns, man ir divi puikas, vienam ir 10, vienam ir 6. Un 10-gadīgais mēs nesen runājām par viņa agrākajiem treniņiem, un futbols bija viena no pirmajām lietām, ko viņš ļoti gribēja. Arī viņš jau bērndārzā gāja, un es arī viņu vadāju uz to futbolu. Bet apmēram pēc 4 mēnešiem viņš pārtrauca, viņš vairs nebija pierunājams iet uz turieni. Un tad, kad tagad 10-gadīgam es prasīju, vai tu atceries, ka pēc tu pārtrauca, viņš teica, trenerim bija viens mīlītis. Viņš ļoti pievērsās mīlītim. Protams, tas mīlītis arī ļoti labi spēlēja, tas, tas bērniem bija skaidrs. Viņš teica, man tā nepadevās, bet nu, te ir runa par 5 gadus vecu bērnu šajā brīdī. Viņš šeit saprat, ka man nav variantu, un tāpēc viņš mainīja sportu. Protams, ka ļoti ir atkarīgs, kā tev paveiksies tā treneri, un, un es pieļauju, ka varbūt, ne es pieļauju, bet noteikti tā ir, kad, ka futbols ir zaudējis tur ļoti daudz talantus, tikai tāpēc, ka nav paveicies ar pirmo treneri. Ja? Nu, jo no pirmā trenera ir ļoti daudz, kas atkarīgs, vai tu iemīlēsi to futbolu, vai tev būs interesanti vai nebūs. Tā ka, nu, tie, tie dažreiz mēs nenovērtējam tos trenerus, kur sāk trenēt pirmsskolas bērns vai, vai pirmās klasītes, ja, jo tas bērns tā ir tā pirmā iepazīšanās viņam ar futbolu un to vispār to sporta vīdi komandu, kā, kā komanda vispār pastāv un, un kādas ir attiecības vienam no otra. Protams, ka bērni treneri tie ir ļoti svarīgi un, un ļoti bieži, protams, ka mēs vienkārši, kas zina, varbūt būtu talants, varbūt būtu atvērties tur 7-8 gados, daži tur atvērās 14-15 gados, 16, nu, kad, protams, kad, lai mums tie, tās zvaigznītes izaugt, mums vajag maksimāli daudz tos jaunos noturēt futbolā. Nu, un, ja, diemžēl tāda pieredze bijusi, nu, tad laikam nav bijis labs bērnu treneris. Man paveicās ar bērnu treneru, man bija Manfreds Jaunskauž, un mums bija, jā, mums bija ļoti labs kolektīvs, un, un, un man tiešām ar viņu paveicās. Vai tagad tavā darbā, ko tu šobrīd dari saistībā ar futbolu, tev ir kontakts ar treneriem, kas trenē bērnus? Man ir tā, ka mēs šogad tikam, mēs šogad RFS tikai organizēja un izveidoja savu bērnu un jauniešu akadēmiju, Un jā, mēs, man ir kontakts, mēs tagad esam, mēs sākam tikai komplektēt visu to skolu, mēs sākam no šī gada strādāt, un iespēja robežās man ir tas kontakts, jā, protams, ka es komunicēju. Mm-hmm. Tavi treneri, kamēr tu vēl gāji uz profesionālo sportu, kas tajā, ko viņi darīja, ļoti iedarbīgs bija pozitīvā veidā, un kas bija tieši tāds, kas nu, traucēja, ka, ja viņi to nedarītu, iespējams, tu progresētu vēl foršāk? Nu, es aizbraucot, piemēram, uz Dinamo Kijevu, es sapratu, ka man, ka, man, ka man ir kaut kādas stiprās puses, bet man ir ļoti daudz vēl vājās puses, ka man tur, nezinu, spēle galveno, man tā stiprākā puse, vai tur spēle vājo kāju, kreiso kāju, un es redzēju, ka tie, tie puiši, kas ir atbraukuši no, nezinu, no Brazīlijas vai, vai no kādām tādām futbola valstīm, Horvātijas, Serbijas, kad viņi daudz tehniskāki un spēcīgāki pa manīm. Jo tie ir tie pamati, ko ieliek, kad tu bērnu un jauniešu futbolā, ja tur spēle vājo kāju, tālā piespēle spēle galvu, nu tāds daudz nianses. Un es atveru, pēc tam es sāku domāt, ka mēs tik daudz uz to nestrādājām. Ka mums bija vairāk tā, mēs tur atnācām, uzspēlējām futbolu, labi pavadījām laiku, nu bija, protams, kaut kādi individuālie tādu uzdevumi, bet tagad tam es redzu, kā bērni trenējās un jaunieši, tam, tam tiek veltīts daudz, daudz vairāk laika un uzmanību, jo, sākams, arī futbols attīstās un tagad profesionālam futbolistam viņam ir jābūt universālam, ja, jo tagad pat Latvijas čempionāta līmenī viņam jau daudz kas ir jāmāk, to laik tad vēl tā nebija tas. Līmenis nebija tik augsts, un tad varbūt tikai tajās top komandās tur
tie futbolisti mācēja visu, tad tagad jau pamazām aiziet, ka futbolistam šobrīd ir jābūt universālam, viņam jābūt superatlētam, viņam ir jāmāk spēlēt gan uzbrukumā, gan aizsardzībā, un tas jau, kad cik es redzu, viņš jau, tas jau bērndienās to sākam trenēt. Pastāsti tagad par treniņā intensitātēm un par vispār kā izpaudās treniņi, tad, kad tu vēl spēlēji jau profesionāli, bet Liepājā, salīdzinājumā ar to, kā tas bija Rīgā, salīdzinājumā ar to, kā tas bija Kijevs Dinamo, ja tu aprakstītu treniņā nedēļu. Skairs, ka nesāksim to, ka Skonto tajā laikā tā bija pat profesionālākā komanda ar atrāvienu no visām pārējām Latvijas komandām. Gunts Indriksons bija izveidojis ļoti labs. Treniņa apstākļus bija sava halle, bija savs stadions, bija sava treniņa bāze, kas nevienam tūmā vēl nebija tajā laikā. Tur savu trenižieru zāli, savu baseinu. Un tad, tu runā par Ķeizarmežu. Jā, es runāju par Ķeizarmežu. Mm-hmm. Jā, tad tajā laikā pārējot no Liepājas, protams, ka tas pakāpiens bija ļoti jūtams, un man arī tās slodzes pirmajā laikā bija ļoti grūti izturēt. Kas kādas bija apraksti tieši, lai var saprast, kāds izskatījās tās slodzes? Nu, darbs trenažiera zālē, peldēšana, nu, stunda, pusotra. Tad ir treneris blakus, ir kas treneris, uzliek slodzi, jā? Ir treneris, kas jā, liek darīt speciālos vingrinājumus, tad ir baseins vēl stunda, tad mēs tur krosus pus stundu, stundu skrējām garos krosus, un Liepājā mēs tur nekad nebijām skrējuši, man liekas, ilgāk pa 20-30 minūtēm. Nu, kas vēl Rīgā bija? Individuālais darbs bija ļoti daudz pie Aleksandra Starko, kas Liepājā nebija. Ko dara individuālā darba laikā? Individuālā darba laikā Starkovs ņēma uzbrucējs, piemēram, es biju uzbrucējs, tad viņš manim strādāja tieši tur noslēguma fāzē, ka man vajadzēja tur izdarīt 100 sitienas ar labo kāju, 100 sitienas ar kreiso kāju un tieši to golu sišanu, tā bija, tā, nu, akcents uz to bija. Tā kā, jā, nu, pēc tam tas nākamais lielais solis bija Kijev, un Kijev atkal ir Dinamo, viņa īsens slavena to, kad viņiem ir viens no lielākām fiziskām slodzēm Eiropā, jo tur bija leģendārais treneris Labanovskis, kurš spēlēja tur, kurš laikam viens no pirmajiem sāk presingu spēlēt, un tur, lai to presingu spēlēt, ir jābūt ļoti labai fiziskai sagatavotībai. Un tur tās fiziskās slodzes bija atkal vēl daudz atšķirīgāks nekā Skonto bija un daudz lielāks. Nu, bija, tur bija tā, ka tiešām skrēja un citi džeki tur vēmtenī laikā, ja, nu, tur nevar izturēt. Bija jāskrien ātri vai ilgstoši? Ātri un ilgstoši un intervāli visādi. Nu, tur ļoti dažādi vingrinājumi, tur gan sprinti, gan garās distances, gan vidējās. Nu, viss bija, nu, protams, arī visi baseini un trenažieru zāles, viss arī bija. Kas vēl Kijevā nāca klāt no slodzes, kas nebija iepriekš tev? Nu, automātiski skaidrs, ka nāk tas spiediens, ka tev ir nopirkuši pat, nezinu, 2 vai 3 miljonus, nezinu, cik precīzi bija, tur 2 kapēkām laikam tā summa. Tu saproti, ka pa tevīm radot milza naudu un ka tev ir uzliekta tā liela likuma uz tevīm un ka tev vajag attaisnot tās cerības. Un ka prezidents gaida un ka treneris gaida no tevīm, nu, tas tā vēl lielāk papildus spiedienu dod. Un skaidrs, ka no komandas arī gaida tikai pirmo vietu un uzvaras un iekļūšana čempionu līgā. Un tas bija tāds cita līmeņa vispār spiediens, nekas kāds te bija Rīgā. Lai gan Skonto arī vienmēr vajadzēja uzvarēt un labi spēlēt, bet nu, tas mazliet savādāk. Tas spiediens, protams, ka tur bija pavisam savādāks. Nu, tad vajadzēja jāiemācīties atdzīvot to spiediena konkurences lielo. Jo tev tur komandā ir 30-35 ļoti kvalitatīvi futbolisti, kur spēlē savās nacionālajās izlasēs un kuri guļ un redz, ka viņi spēlēs pamatsastāvā. Tur ir tikai 11 vietas, un ja tu tur esi, tad viņi skaidrs, ka viņi tur gaida tikai, ka tu paklups un var ieņemt tavu vietu. Tā ka, nu, tur nu, nedrīkst atslābināties nevienu dienu, ir jābūt gatavam katru dienu parādīt katrā treniņā, ka tā vieta pamatsastāvā tā ir tavē, un ka tur vienam viņa negrib atdot. Klau, viena lieta to darīt ir kā vientuļam vilkam, un otra lieta ir to darīt kā cilvēkam, kurš ir attiecībās. Kas tev kā spēlētājam bija produktīvāk? Tad, kad tu esi vientuļš vilks, ja tu nekad neesi bijis vientuļš vilks, vai tad, kad tu esi attiecībās? Un es to jautāju ne tikai attiecībā uz sportu, nu, tev es jautāju par sportu, bet vienkārši tā ir situācija, ar ko saskrās ļoti daudz cilvēku savā dzīvē arī, tā ir tāpat tās biznesā.
Nu, te noteikti būs ļoti daudz, kas atkarīgs no tās otrās pusītes, ja, kāda tev tā sieva ir, vai, vai viņa ir pretim nākoša, viņa saprot, ka tu esi profesionāls futbolists vai sportists, ja, un viņa zina, ka tev tur noteikti to kaut kādu dienas daļu tev ir tev jāvelt atpūtējiem iegam, ka tev vajag tur laicīgi labi paēst, ja. Viņi tev nesāk pilīt, ka tev jābrauc tur uz, uz senukai nopirkt spilvenas skrūs vai teikanu, ja. Nu, tas, es domāju, ka tev vairāk atkarīgs tieši no tavām, tām iekšējām attiecībām, kādas tev ir ģimenē. Nu, un ja tev nav saprotoša sieva vai tā otrā pusī draudzene, tad, protams, ka labāki būt vienam. Un tad tikai gatavoties treniņiem, veltīt sev sportam, veltīt sev futbolam vai citam sporta veidam. Tā kā man bija, man tādā ziņā ir paveicies, man vienmēr bija tā otrā pusī bija saprotoša, un, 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 un gan pirmā sieva, gan tagad arī otrā. Un man ar to nebija problēmas, jo, nu, protams, tad atkal ir patīkamā, ka tu esi tur nobraukājies pa nometnēm un, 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 un tu daudz laika viesnīcā pavadi vai izbraukumā vai pat mājas spēles, kad ir tur viesnīcā vajadzēja dzīvot, nu, un kad tu atbrauc mājās, ka tev kāds sagaida un ka tu satiec savu cilvēku, protams, ka tev ir daudz vieglāk, tīpaši esot kaut kur prom, kur tev nav ne draugi, ne, ne tavu ģimeni, ne radi, tad, tad patīk, ka tev kāds sagaida. Bet, protams, ka arī no viņiem viegli, jo nu, viņi ļoti daudz laika pavada vieni paši, jaunā vidē, jaunā nezinu, valstī, kur nevienu viņi arī īsti nezin, dažreiz valodu nezin. Un, nu, tad, protams, ka tas ir grūti un jāmāk sevi izklaidēt un nesākt tur tevi grūzīt, kad tu atbrauc reto dienu nedēļā un, un ļaut tev vēl atpūsties. Ja? Tu, protams, ka tad tu gribi viņu izmantot pa pilno un davai, brauksim uz zooparku, brauksim uz, uz cirku, uz, uz veikalu un tā tālāk. Nu, tā kā, jā, nu es teiktu, ka man bija labāk, ka kāds bija blakus un ka viņš ir saprotošs un tas tomēr tev dod tādu psiholoģisku atslodzi. Kura no visām valstīm, kurās tu spēlēji, zini, varbūt vispirms nosauc, kādās valstīs tu spēlēji? Jā, es spēlēju Ukrainā, es spēlēju Horvātijā, Spānijā, Grieķijā un pēdējā manolis bija Azerbaidžāna. Uh-huh. Okay. Un kurās no visām šīm valstīm tieši sadzīve bija tā, kas uzlika neforšu slogu? Zinām, man no tās visu pirmās valsts, ko es nosaucu, gan Spānija, gan Horvātija, gan Grieķija, gan arī Kieva, es tur jūtos ļoti komfortabli, un man katru viņu, es viņu tur katru mīlēju savādāk, bet man ļoti patika visas tās pilsētas un valsts, kur es biju, es varu teikt, ka man ļoti palaimējās ar tām valstīm un čempionātiem, kur es spēlēju, zin kā bieži ar profesionālā futbolista, tu nezini, kur tev iemetīs, tev var arī iemest, varbūt tā karjera kaut kā neaiziet, kā tu esi gribējis, un tie piedāvājumi tev nav, bet tev piemēram ir Kazahstāna, ja, tikai. Nu, skaidrs, ka tev jābrauc ar naudu pelnīt un spēlēt, tu brauc uz Kazahstānu, bet, nu, var teikt, ka tu to laikam, ar tu tur dzīvo, tu to, to gadu vai divus, vai dažreiz varbūt piecus, principā tu esi izsvītrojis no savas dzīves, jo, nu, tu tur dzīvo tikai tāpēc, ka tev tur jāspēlē, jo man bija līdzīgi Azerbaidžānā. Es tur biju pusotru gadu, bet, nu, pa lielam jā, es tur nopelnīju labu līgumu, bet, nu, tā pusotru gadu. Var teikt, ka es esmu izsvītrojis no savas dzīves, es īsti neesturu viņu baudīju, ne man bija interesanti, es tur mocījos, es gribēju mājās, un es tur nebiju laimīgs. Un tādā ziņā, nu, man tā karjera cik ilga, nu, 14, jā, kaut kur gadus, tad, nu, man tas no 14 gadiem pusotras gadus tikai bija tāds, kur es nebiju laimīgs, nu, un tas bija jau karjeras beigās. Plus es tur traumu vēl dabūju, bet, nu, viss tā sadzīve, man tur, man bija, es tur jutos ļoti nekomfortabli un man tur nepatīk. Tā kā es varu teikt, ka es esmu bijis laimīgs tādā ziņā, kad esmu spēlējis tādās labās civilizētās valstīs, kur man daudz draugi ir palikuši un tā sadzīve man, man, man tiešām sagādāja baudni, es varēju dzīvot to dzīvi, pilnvērtīgu dzīvi. Tur, nezinu, apskatīt parkus, tur muzejus, braukāt pa valsti, iepazīt jaunu virtuvi, un iepazīties jauniem cilvēkiem. Visās tajās valstīs, jā, man tā bija izņemot Azerbaidžāna. Un kur, par kurām valstīm tu īpaši fanoji un par ko tieši tu tajā valstī tā fanoji? Gan Horvātijā, gan Spānijā, gan, gan Grieķijā, no, no ļoti garšīgi tā vidusjūras virtuves, vēl aizvien es baigais fans un vēl aizvien sūtu olīveļu no Grieķijas mums ved un es iepazinu daudz ko, daudz, daudz jaunu. Valstis kā tādas arī ļoti smuks un es gan Madridē, gan gan Vigo dzīvoja okeāna krastā, nu arī ļoti, ļoti smukas vietas un
Iemācījos spāņu valodu, iemācījos horvātu valodu, horvātijā grieķu valodu, man mazliet pietrūka, bet nu, daudz jau sapratu. Nu, ka tās valsts man ir daudz ko devušas un vēl aizvien ir ļoti silta atmiņā. Un tagad, kad, kad ir kāds brīvāks brīdis, un tagad tad ģimene, principā tie ir mūsu gandrīz vai nu, vienīgie nē, bet nu, tādi galvenie galvmērķi, kur mēs gribam aizbraukt un atkal pabūt. Es tev lūkšu tagad izdarīt pakalpojumu mūsu auditorijai. Un tas būs tā. Cilvēka dzīvē ir ļoti aktīvs sportists. Varbūt futbolists, varbūt tas ir cits sporta veids. Tu, kas esi bijis tik kvalitatīvi un augstu spēlējošs cilvēks ar tik, es teiktu, dēmonisku slodzi, varbūt pat. Tu zini, kā ir būt tam sportistam, bet tie, kas esam šim sportistam apkārt, viņa ģimene, mīļotais cilvēks, draugi, nu tā kā, mēs nevaram zināt, kā tas ir būt par tevi vai būt par šādu sportistu. Kas ir tās lietas, ko tu ieteiktu tādu sportista apkārtējiem un tiešām izdalīt atsevišķi mīļotajam cilvēkam, ģimenei un draugu lokam, kas varētu noderēt viņiem, lai atbalstītu savu sportistu savā dzīvē? Jo saproti, jums liekas, ka tas, kas jums ir vajadzīgs, to, ko jūs gribat, ka mēs, nu, tā kā, nu, saprotam. Bet tikai tāds, kas tam ir gājis cauri, var to saprast. Tas teiciens pēdušais neēdušo nesaprot, vai ne? Un zinu kā, bet te nebūs viena tāda recepte, jo katrs cilvēks ir no individuāls, viņam būs savādāk. Nu, man bija, es atceros, ka tā, es nevarēju ciest, ka man pēc zaudētām spēlēm, kad man kaut ko liek darīt vai prasa vai... Man pat patīk, ka gandrīz vai manīm nerunā, un es negribēju nevienu runāt, jo es ļoti pārdzīvoju, ka mēs zaudējām, un es ļoti pārdzīvoju par savu sniegumu, ja viņš nebija labs. Un man, nu, man nepatika liek jautājumi, vai iesaistīties kaut kādās diskusijās. Es negribēju ciemiņas nekad, es arī negribēju iet, tad ciemos, ja mēs esam zaudējuši. Nu, man ļoti patika, man lika mierā, man neaiztika. Es varēju vienkārši aiziet gulēt, no rīta pamosties, ka sākās jauna diena, viss, es aizmirsu zaudējumu, gatavojos nākamajai spēlei, viss ir kārtībā. Un ja sieva to vai otrā puse nesaprot, tad parasti tas beidzās ar kaut konfliktu. Nu, skaidrs, ka es esmu vainīgs, bet no, es ļoti pārdzīvoju un es nevaru, jo es zinu, ka nu, man vajadzēja un uz manīm tur likt cerības un treners gaida un tur prezidents gaida, līdzotai gaida. Un es to ļoti pārdzīvoju. Nu, tā, man tā bija viena no galvenām lietām. Otra lieta, protams, tad, kad ir tas režīms, kad tu gatavojies spēlē, tur spēles dienā, pirms spēles dienā, kad visi pēc tādu sarakstu, ka tu zini, ka tev tajā laikā tev ir jāpēd, tajā laikā man ir jāpaguļ. Un kad tev sāk teikt, ne, bet varbūt aizbraucam uz veikalu vai varbūt izdaram to vai to, tas uzreiz tev izsit no sliedēm. Tad tu lieki nervozē un tev tas, man tas izsit ļoti no sliedēm, man tas nepatika un ka man neļauj gatavoties. Tāpēc teicu, nu, bet ar laiku tad tu it kā, tad, nu, vismaz man tā bija, man uzreiz sapratā, viss, tur to nevajag, tad es to neaiztieku, tev ir pusdienas, tagad tu ej gulēt, un viss ir kārtībā. Nu, skaidrs, tas izklausās pēc tādas dīvas, jā, vai tas izklausās pēc, nu, tā mazliet, nu, jā, nu, pēc tādas dīvas, jā, kur prasa kaut kādas savas... Iegribas. Iegribas, jā, vai prasības lielas, nu, bet... ir jāpanāk pretī, ja tu gribi, lai tas cilvēks sasniedz tos rezultātus, tā ir. Un tas varbūt arī katram individuālam, varbūt kādam vēl vairāk ir, jā, un varbūt kādam mazāk. Nu, man tā bija, bet nu, man tas bija svarīgi tieši tas process spēlēja sagatavoties, un tā pēc tās emocionālā lielā notikuma, kas tev bijis tā spēle, ja, un citreiz tu arī, nu, ne citreiz pārsvar arī fiziski iztukšots, tad man tas miers bija ļoti svarīgi pēc spēles, tīpaši pēc neveiksmīgas spēles vai zaudētas. Bet kopumā, protams, kad nu, tu gaidi no saviem tuvākiem, tu atbalsti, tu gaidi, kad viņi tevi sapratīs. Varbūt man arī nepatika, man tur cēla visu laiku, nu, tu biji ļoti labs un tu esi labākais. Tā man nepatika, ka man teica, jo nu, es pat zināju, vai es biju labs vai es nebiju. Es uzskatu, nu, es biju diezgan liels, es biju ļoti paškritisks. Un varbūt kādam vajag atkal tieši, lai paslavē, un tomēr zini, kad ir ar tevi, bet, nu, protams, ka tas atbalsts, ka tu jūti no tuviniekiem, ka ir tev blaks, tas ir ļoti svarīgs. Tas ir ļoti svarīgs, ir tīpaši jaunajam sportistam un ir tīpaši, ja viņš ir kaut ko prom ārzemēs. Tas ir vispār cita veida pārbaudījums, jo ļoti bieži mēs to nesaprotam, bet esot vēl ārzemēs, tas ir divtik grūti, jo tev nav tā tava vide blaks, tev nav tie tavi draugi.
Diez un vispār, tagad, nu, man sanāk ļoti bieži runāt arī ar jauno futbolistu vecākiem, kur saka, būt mums tur piedāvājums, mums tur Itālijā, mums tur Spānijā, mēs domājam braukt prom un puika tur spēlēs, mums tur labs klubs piedāvā. Es vienmēr saku, ka tā nav laba ideja, jo 16 gados aizbraukt prom svešā vidē, nezinot valodu, esot tur kā leģionāram. Jo uz tevi tur skatīsies kā leģionāriem un tevi tur tevi jābūt divreiz labākam, lai tev tur pievērst uzmanību, ja tur skaidrs, ka viņi tāpat vietējos bīd. Tas nav tas labākais vecums, lai braukt prom. Tur psiholoģiski jābūt ļoti noturīgam un spēcīgam, lai to izturētu, jo tas nav viegli. Es aizbraucu, es 21. Gadā aizbraucu, man bija ļoti grūti. Un izdarot to 16-17 gados vispār no savas vidas būt puikam izrautam un ārzemēs uztaisīt karjeru ir ļoti, ļoti grūti. Es uzskatu, ka tomēr tas vecums šeit jāpavado mājās savā vidē. To mamma teica blakus un tavu draugi ir blakus. Tas to uzbūvē to karjeru, tomēr tu būs daudz vieglāk. Paldies tev, ka tu par šo padalījies un par to, kā tu teici, tā kā tāda dīva uzvedās. Jā. Es tev nepiekrītu un es to domāju pozitīvā veidā, jo tu arī pats zini, ka tu nebija dīva. Ja no tevis prasa tādu sniegumu, kurā ir ļoti liela nozīme gan fiziskajam, gan arī tavam psiholoģiskajam mentālajam stāvoklim, tu jau nevari to sniegumu iedot, ja tev nav apstākļi, kur tu tos resursus sevī vari uzlādēt, lai dabūtu tādu sniegumu. Nu tieši tā, jo tiešām tur tā katra nians ir tik svarīga, nu, ka varbūt nu, ikdien, nu, cilvēks, kurš nav saskāries ar profesionālo sportu, viņš to nesapratīs. Viņam liksies, nu labi, nu beidz, nu, ko tu tur nepagulēji pa dienu vai pagulēji tur pusstundu, nevis pusotru stundu. Tas ļoti daudz ko nu, nozīmē, un tas man bija, ja es nepagulēju pa dienu vai iepriekšo nakti nebija izgulējis, vai laicīgi paēdis, vai paēdis tieši tur makarons ar vistu, es uzreiz to jūtu, un man tas sita no sliedēm mārā, un es zināju, ka ļoti liela varbūtība, ka es to neparādīšu to sniegumu, vai to nezinu, kāds tur mājas smadzenes ir iznesis. Ja? Nu, protams, ka tev tas traucē, tu uzreiz nevar koncentrēties spēlē, un tas nav tā vienkārši aiziet uzspēlēt futbolu. Nu, skaidrs, ja tas ir augstākais līmenis, tad arī prasības no tiem ir augstākās, un tur katrai detaļai jābūt noslīpētai, un katra niansa tur ir svarīga. Kā tu iemācījies novilkt robežas ar saviem apkārtējiem, lai vienkārši nodrošinātos, ka tu vari dot šo te sniegumu, un vienlaicīgi, ka tā robeža novilkšana ir arī, lai viņus pasargātu savā ziņā? Kas bija tās robežas, ko tu vilki? Nu, kaut kā tās robežas laika gaitā izstrādājas. Nu, skaidrs, ka man nebija kaut kāda tur uzreiz skaidrs tā, šito var, šito nevar, šito var, nu, tad laika gaitā tu saproti tā, tur spēles dienā kādu runāt pa telefonu ilgi, ka tas tev atņem enerģijas un paņem emocijas nost, un tu nevari to darīt, jo pēc tam to spēlē reāli pietrūkstās emocijas. Tātad arī ar mammu un arī ar tēti labāk nerunāt? Nē, spēles dienā es gandrīz vispār nerunāju pa telefonu, jo es zinu, ka es biju tāds, ka man tas atņēma spēku, man tas atņēma emocijas, es spēles dienā minimāli mēģināju vispār runāt. Paklausījos mūziku, palasīju grāmatu, pastījos kādu seriālu un izgulējos. Bet, piemēram, komandā man bija daudz tieši, kas vārījās tur no līdz uz vakaram, un viņiem vispār pofīgi, viņiem tas nekādīgi neietekmē. Man bija tā. Un laika gaitā, protams, ka tavu tuvinīgi to saprot, viņi pat nezvan, viņi to nejautā, viņi to neraksta tur biļetes uz spēli vai vēl kaut ko, ka viņi zina, ka spēles dienā tev nevar aiztikt. Nu, un tā arī pēc spēles, tāpēc spēles ir slikta spēle, tad tev tur neviens nezvan, jo zina, ka tu nevar no garstāvoklis, tu negribi runāt, ja? Ka nākamā dienā no rīta pazanīs, visi izrunās. Nu, laika gaitā nebija, nu, protams, ka nav tev 18 gados vai 20, tad reiz kaut kā tu tās lietas vēl nesaproti. Tad jau, kad tev ir 28, 30, tad tu visu perfekti saproti. Tev vajag to, un tad tu labi sagatavosies spēlē. Tev vajag to, tad tu labi atjaunosies. Nu, tā kā tas laika gaitā tāds stingrs robežas nebija. Un saka ļoti, ja tuvinieki saprotoši, viņam paši arī sapratīs, un tur nekas nav jānovākt, nekādas robežas. Izstāsti man, ja tu esi ar mieru, ja neesi droši, vari šo jautājumu noraidīt, bet es nevaru palaist garām iespēju, ka maidzot man ir tik profesionāls sportists kā saruna biedrs un nepajautāt. Mēs ar draudzeni skatījāmies sen atpakaļ, mēs jaunas bijām, es nezinu, 20 ar kaut ko gadu, olimpiskās spēles, un viņi pēkšņi paziņoja, ka viņi esot dzirdējusi, ka profesionāliem sportistiem pirms tik nopietnām sacensībām, ka viņi nedrīkst nodarboties ar seksu, jo tas viņiem traucē šot sniegumam. Un ir kaut kāda viena sportista sieviete, nu, tas bija ļoti sen, ja es neatceros vārdus, kura esot pateikusi, ka tā nu gan ir stulba lieta, jo viņai kāreiz vajagot nodarboties ar seksu, lai viņa varētu gūt pēc iespējas labāku sniegumu. Un tā kā tur bija tāds liels skandāls ar treneri, to man atstāstīja, es nezinu, vai tā ir. No tavas nu, pieredzes, un te es nedomāju tikai tavu personīgo pieredzi, bet vai, ja tu gadījumā zini,
Kā tur ir ar to sekšu? Tas palīdz vai tas traucē? Tas traucē, jā, tas atņem pirms daudz tam, spēka, jā, pirms spēlēm, nu, dienu, divas, nu, nekāda sekas, jā, to tāpēc arī liela daļa vispār komandas, viens no galvenajiem argumentiem, kāpēc brauc pirms spēles viesnīcā, lai sievu tur... Nemācās virsū. Nemācās virsū, jā, un lai tur kādam nepaslīd kā, jo, protams, kad, nu, vismaz vīriešiem tas atņem daudz enerģiju, un tu atjaunojies, un nākamā dienā, tev ir daudz mazāk spēka un tu to jūti. Es arī to esmu pārbaudījis un gājis cauri, tiešām tā ir. Bet sievietēm, manuprāt, ir otrādi sievietēm atkal tieši vajag seksu, jo es tā esmu dzirdējis arī pirms olimpiskām spēlēm, ka tur viegatlētēm viņiem ir tur... Viss organizēts. Viss organizēts, jā, jo viņiem atkal tā, nu, anatomija savādāk strādā nekā vīriešiem. Bet jā, vīriešiem viennozīmīgi, ka nē. Varbūt... Tikai, cik es esmu dzirdējis, ka Brazīlijam tur savādāk strādā, viņiem, man liekas, tur cik tās leģendas stāstītas pa Brazīlijas futbolu izlases un to, ka viņi to vien tik dara, un ka tur tas varbūt testosterona līmenis citā līmenī, un viņiem tas nekādīgi nestrādāja, bet kopumā, jā, tā ir. Pastāsti vēl par profesionālo sportu runājot. Nu, piemēram, mums ar vīru šobrīd izskatās, teiksim, ka mūsu bērnam ir kaut kāds potenciāls uz profesionālo sportu. Un, lai arī no vienas puses es gribu, ja gadījumā tas viņu interesēs, lai viņam ir tāda pieredze, es atzīstos, ka mani tajā arī daudz kas baida. Un, protams, ka es nestāvēšu savam bērnam ceļā, bet man tomēr gribētos zināt, ar ko vecākam ir jārēķinās, ja viņa bērns ies profesionālo sportu. Nu, profesionālais sports ir nežēlīgs, tas nav nekāds noslēpums, jā, es domāju, ka to mēs visi saprotam un skaidrs, ka ne visi ir tam gatavi iet cauri, pat ja tev tas talants un fiziskās spējas to atļauj, tas izturēt to psiholoģisko spiedienu, nu, nav tik viegli, jā, tad ļoti daudz ir gadījumu, kad tagad to saka tenisā arī meiteņa pirmā raketa bija, bet no, viņai depresija, viņa nevar izturēt to psiholoģisko spiedienu, kas viņai ir, un viņa nevar spēlēt vairs, viņa tagad tur paņēma pauzi un aizgāja prom. Tas tāds viens piemērs tikai. Vai es gribētu, teiksim, es arī pa savu dēlu domāju, vai es gribētu, lai viņš spēlē profesionālu futbolu? Laikam nē, es negribētu. Jo es domāju, tas ceļš arī, ka mēs esam gājis cauri, man bijusi diezgan veiksmīga karjera, bet ja tā karjera nav tik laba un tu izeji to visu ceļu cauri un tu nenopelni tur kaut kāds tos miljonus, ja, un tad pienāk tas vecums, ka tev izglītības īsti nav, tu beidz, ja nav traumas, tu beidz 33, 34, 35, ja, un tad tu esi tāds tā izmests no laivas un tev jāsāk dzīvot pa jaunu, bet tu īsti neesi gatavs tajai dzīvei un tā ir ļoti liela problēma. Un ok, ja tu tiec top līmenī, ja tu esi top zvaigzne, tad jā, tu nopelni vismaz to naudu pa savu karjeru, tu nodrošini sev, savu ģimeni, savus bērnus arī pēc tam. Un tu pēc tam var atrast kaut kādu hobiju, ko nodarboties un darīt vai lietu, kas tev patīk. Tad... Un tas vēl ir futbols, kur diezgan daudz naudas ir. Un skaidrs, ka no, tādos sportveidos, nezinu, kā viegatlētika vai... Labi, es negribu cits piemērs, bet no, futbolā ir, no labi, basketbols vēl ir hokejs, nu, tur arī ir diezgan daudz naudas, bet skaidrs, ja tu netiesi top līmenī un tu paliec pa vidu kaut kur, tad, nu, tad tu esi pēc tam kā izmest no laivas, man arī daudz komandas bijušie kolēģi un izlases bijušie kolēģi, nu, nav tā viegla dzīve pēc tam, ka tu beidzi tās aktīvās gaitas. Vai es gribētu, lai puika man vienkārši spēlēt? Jā, es gribētu, lai viņš iemācās to komunikācijā komandu, lai viņš iemācās atrast to savu vietu komandā, dzertuvē, disciplīnu, attiecības ar citiem spēlētājiem. Jā, tas, man liekas, ir ļoti svarīgi un tas ir tas, ko tev tas sports iedod. Un noteikti es gribēju, lai viņš tur man trenējās līdz 16-17 gadiem un tad pats pieņem lēmumu spēlēt vai nē. Un tad jau arī tur tanī vecumā 16-17-18 tu redzi, vai tas būs super talants, vai tas būs tur Latvijas čempionāta līmeņa spēlētājs. Un tad, ja Latvijas čempionāta līmeņa spēlētājs, nu tad divreiz vajag padomāt, vai iet labāk mācīties, vai iet spēlēt, lai tikai nu, uzspēlēt šeit Latvijas līmenī. Un kā ar meitenēm? Meitenēm, nu līdzīgi man tagad,
vecākā meita Palni, viņai jau 17, viņai ļoti patīk slēpot un viņa vispār ir ļoti daudzveidīga un viņa arī ar dejošanu nodarbojās un bet tas tāda hobija līmenī un man prieks, ka viņa to māka zirgiem arī jāi un viņai tas interesē, viņa to dara un forš, bet ne profesionālā līmenī. Pa jaunāko meitu Lauru redzēs, viņai 4 gadiņi tikai, nu, es noteikti gribu, lai viņa sporta nodarbojos, bet, nu, skatīsimies, vai vingrošana, vai tenis, nu, vai profesionālā līmenī, nu, skatīsimies. Nu, ja tas ir, saki, to jau pēc tam var pateikt, ja tas ir top līmenis, nu, gan jau tu 15-16 gados, tu redzēsi, vai tas ir super talants vai nē, bet tieši tas viss ceļš, ko viņi iziet, kurai sportā, to disciplīnu, ko viņi iemācās tur, tas, es domāju, ka ir ļoti vērtīgi, un tāpēc tikai vērts dēļ tā veselīgi, nu, nepavad tik daudz laika gadžetos, un es domāju, tas ir ļoti labi, ja viņi nodarbojās. Liels tev paldies par padalīšanos tieši no savas pieredzes, jo, nu, kas mums ir dārgāks par mūsu bērniem, vai ne? Tieši tā. Mēs tomēr spēlējam lomu tajā, kāds būs vai nebūs viņu izvēles. Protams. Pievērsīsimies traumām tagad. Trauma, nu, es nezinu, mani reti, kas tā var izsist no sliedēm kā trauma, un es neesmu sportiste. Ko nozīmē trauma tev, kas ir grūti, un kur tu netiec galā ar to grūti kā profesionāls sportists, un kur tu tiec galā ar to grūti? Jo, man liekas, tas arī ir viens no tādām lieliem izaicinājumiem pašam cilvēkam, pašam sportistam, arī topošajam sportistam, vai, teiksim, nu, kas ir tikai sākumā un vēl nav saskāries ar traumām, bet visticamākais kaut kādas tās nāks, un kas ir noderīgi arī apkārtējiem, ko mēs nesaprotam par sportistu un traumām, un tieši par viņu to psiholoģisko mentālo stāvokli. Nu jā, nu traumas tā ir ļoti būtiska sastāvdaļa profesionālā sportā un skaidrs, ka bez viņām nevar un viņas būs un te ir ļoti svarīgi tieši darbs ar sevi, kā tu tiec to galā un vai nu tu sāc čīkstēt un raudāt par to, kā tevi nepaveicies un kāpēc dzīve ir tik netaisnīga un es nekad neatgriezīšos tanī līmenī, kādā es biju un tur man tagad komandas biedri kļūs vēl spēcīgāk un stiprāki. Man atkal ļoti ilgi vajadzēs ārstēties, lai tu jau tur no otrās dienas tu sev noskaņos to, ka tu tagad strādās un tu atgriezīsies divreiz stiprāks, jo tev ir laiks tagad veltīt. Un uzmanību kaut kādām, nezinu, lietām, ko tu nevarēji, tad, kad tu spēlēji, tu var attīstīt kaut cits muskuļu grupas, tu var strādāt pie kaut kā cita, kaut, nu, kam tev nepietik laika, un, nezinu, uz izturību vai nu, ja trauma atļauj uz ātrumu, nu, diez vai uz ātrumu, jo trauma tu noteikti to neļaus tā darīt. Bet uz kaut kādām citām lietām, ko tu var attīstīt, te ir ļoti tā strādāšana sevi ļoti svarīga. Kā tu sevi nostādi, ja? Vai tu sāc čīkstēt un pārdzīvot un daudz iekļūst depresijā un tad tā trauma vēl ilgāk dziest un tad tev ir grūti atgriezties. Un tad tur traumai varbūt pusgadu vajadzēja aizņemt laiku, lai atjaunoties un tur ievēlkās 8-10 mēneši tikai tāpēc, ka to organismu pats es tā noskaņojas, ka tu ļoti pārdzīvo un tev ir depresija skaidrs, ka nekas nedzīst un nekad, nu, tu nevar atgriezties. Bet, ja tu no otrās dienas, tas nav viegli, protams, tas nav viegli, un, protams, ka trauma izsit tev, un tu, piemēram, esi gatavojies, un tu esi super formā, un tagad tev jāsāk spēlēt, tur pēdējā treņa spēlē dabūt traumu. Protams, ka ir ļoti grūti, un tu ļoti pārdzīvo, bet, nu, tas arī nāk pieredze, skairs, kad tās traumas nav viena tikai, nu, pēc pirmās tu ļoti pārdzīvo, tad tu iemācies ātrāk tam tik pāri, otrā, trešā, turbūt desmitā trauma, tad tu jau tā kā tiec pāri tam. Nu, ko darīt? Traumas tā ir sastāvdaļa, to vienkārši uzreiz ir jāapzinās no pirmās dienas, ka viņas tev būs, un tas ir normāli tikai, un, nu, teiksim tā, jāmēģina darīt visu, lai tās traumas tev nebūtu, un tur ir pareizi jāatjaunojās, un pareizi jāēd, un jāguļ, tad ir, nu, daudz mazāks risks, ka to traumu var dabūt, tam ir ļoti liela uzmanība jāvēl, bet, nu, ja ir trauma, ko darīt? Neko sākt no otrās dienas strādāt, lai nebūtu. Iedod man lūdzu piemērus ar savām traumām un ko citu tu tajā laikā trenēji? Nu, tas atkarīgs no traumas un tas ir atkarīgs. Tagad vispār ir ļoti daudzās klīnikas un ir ļoti daudz rehabilitācijas centri. Varbūt ne pie mums Latvijā, es tagad nenosaukšu kādu, bet ir, kur aizbraucot, tev ir
tev ir treneris blakus un tur ir tev visa aparatūra un tu var darīt daudzas lietas un attīstīt sevi, ja tu nezini, kājas, piemēram, ir traumēts, tad tu augšējo daļu var attīstīt, vai tieši otrādi augšējā daļa, tad tu kājas var attīstīt, spēcināt. Nu, var izturību, tur daudz riteni griezt, var, ja tu skriet pa veloceliņu, tad tu var tur izturību uz velotreniņu skriet. Nu, tas pats baseins. Nu, tu vienmēr var atrast kaut kādu lietu, ko tam nav pieticis laiku un attīstīt kaut citas lietas. Nu, te ir ļoti daudz piemēras, tu nevarēši vienkārši visu izstāstīt. Bet, nu, gan jau gudrs treneris blaks to varēs pateikt priekšā un iemācīt. Nu, plus tagad ir tik daudz visādi blogi, YouTube, kur visu to var atrast un izlasīt. Nu, ja teiksim, ja tu neesi tādā profesionāla līmenī, ka tu ir pašam treneris, nu, tu pats var to atrast visu internetā un izmanto tādam. Tādā ziņā mums tajā laikā tādas iespējas nebija. Es atceros frāzi no tavas grāmatas. Tur bija tā, ka es neteikšu, par kuru spēli ir runa. Redzēsim, cik pats tu labi atceries. kur, man liekas, ka tas bija Starkov komments, bet varbūt es kļūdos, kur bija apmēram tā, nu tagad ir tā spēle priekšā, un tas treneris ir jau nolasījis to jūsu spēlētāju noskaņojumu, un viņa komentārs ir apmēram šāds, nu, Verpakovskis grib nospēlēt tā, lai Abramovičs viņu pamana, savukārt Pahars grib būt labāks par Verpakovski. Un tu tur pieliki tādu frāzi klāt, kad, bet patiesībā mēs vienkārši gribējām reāli labi Latvijai nospēlēt. Tā, lai tās omas pie tiem ekrāniem vienkārši birdina asaras un ir lepnas par mums un par savu valsti. Nu jā, protams, es atceros, tie bija play-off mači ar Turciju un tas bija tas tāds mūsu Latvijas futbola lielākais sasniegums, ko mēs esam sasnieguši un izdarījuši, un mēs sapratām, ka mēs esam ļoti tuvu tam, lai iekļūtu pirmoreiz vēsturē Eiropas čempionāta fināla turnīrā, un mēs apzinājāmies, cik tās spēles ir svarīgas, un mēs arī apzinājāmies, cik mums ir laba komanda, un mēs ticējām sev, ka mēs varam uztaisīt to pārsteigumu, un jā, tā tiešām doma, mēs arī jutām, mēs jutām to līdzatēju atbalstu. Mēs jutām tiešām, ka pirms spēles, un tur 150 cilvēki, kas nekad dzīvē nav bijuši, ir uzrakstījuši biļeti, paprasījuši. Jā, viņi gribēja tikt uz to stadionu. Stadions jau bija izpārdots. Nu, tā ažiotāža, ko mēs bijām izdarījuši. Un, protams, ka mēs esam pieraduši, ka pie mums runāt ir pa hokeju, jā, pasaules čempionāta laikā. Vai tagad pa basketbolu, ka mēs esam iekļuvuši pasaules čempionātā. Skaidrs, ka līdzutēji grib to augstāko sasniegumu sportā, un tie ir pasaules Eiropas čempionāti un hokejs. Tur gan arī vienmēr ir basketbols, cīnās par to vienmēr, vai tuvi ir, vai Eiropas čempionātā viņi izcīna iespējas spēlēt. Futbols nekad to nebija izdarījis, un tad vien vairāk tika mēs, ja visur Eiropā un pasaulē futbols parasti vienmēr numur viens sports valstī, tad Latvijā tā tikai bija laikam 2005. Tad mēs jutām, ka mēs esam tagad tur, ka visi runā par futbolu un ka futbols ir numur viens. Un, protams, ka tas mums sagādāja baudu un mēs gribējām tās uz mums liktās cerības laukumā arī attaisnot. Un ja tu varētu vēl padalīties par to, ko nozīmē spēlēt savas valsts izlasē, jo nu, es arī saprotu, ka tu un tavs tēvs esat vienīgais tāds pāris, ģimenes pāris, kas abi ir spēlējuši valsts komandā. Ko tev nozīmē valsts komanda? Nu, protams, tas ir jebkura, man liekas, jebkuram sportistam jābūt mērķim spēlēt savas valsts izlasē, jo tas ir tāds augstākais sasniegums, tas nozīmē, ka tu esi labākais savā valstī, viens no labākiem savā valstī un ka tu vari pārstāvēt savu valsti starptautiskajā arēnā, tas tev nozīmē ļoti daudz un tas ir ļoti svarīgi un piemēram es runāju arī ar Kristapu, jā, Porziņģi, nu viņam tur ir multimiljonu līgums NBA, bet nu viņam bija viens no galvenajiem mērķiem tieši Latvijas izlases uzspēlēt Eiropas čempionātu vai pasaules čempionātu fināla turnīrā, jo šeit, ka es gribu ar Latviju arī kaut ko uzvarēt un kaut ko izdarīt, ja? Nu, lai gan te viņam nauda nemaksā par to, bet viņš tā kā grib tieši arī Latvijai kaut ko izdarīt, nu, tad mums arī bija līdzīgi, jā, mēs arī gribējām Latvijai kaut ko tādu izdarīt, un tomēr tās klubu uzvaras, viņas arī ir, protams, ka svarīgas, un tur tev arī nauda maksā un tu pelni, bet tomēr, nu, tas sasniegums, ko mēs izdarījām
Latvijas izlases viņš tomēr visiem ir iespiedies visdziļāk atmiņā, lai gan es tur arī ar Dinamo Kijevu esmu spēlējis Čempionu līgā grupu turnīrā un tur reālam vārds gūs un neišķirt nospēlējis, bet tās uzvaras tomēr nu, viņas paliek malā, tomēr tie sasniegumi ar valsti, nu, viņi stāv īpaši un tas ir pavisam savādi. Es esmu ļoti pateicīga par šo sadaļu tavā grāmatā, jo man tā bija iespēja ieraudzīt sportistus vēl sirsnīgākā veidā. Man tas ļoti palīdzēja. Paldies par to. Jā. Tavā grāmatā ir tāda frāze, ka tev jautā Māri, bet tad, kad tu izēji laukumā un uz tevi skatās 90 tūkstoši skatītāju, tev nav bail tajā brīdī. Un tu atbildi, ka tajā brīdī man tiešām nav bail. Man tas liekas tikai normāli un man tas, es tiešām gūmu baudu, jo vairāk skatītāji, jo vairāk tev ir tā enerģija un tu reāli tu vienkārši labāk spēlē un tu ātrāk skrien un tev Man liekas, ka man labākās spēles bija pie jo lielāka auditorija, jo pat nebija svarīgi, vai tā bija sava auditorija, vai nu, savas līdzutēja, vai tie bija pretnieki komandas līdzutēja, tad tas pūls dzen uz priekšu, tad viņš sadzen tādu adrenalīnu, ka tu dažreiz izdari kaut kādas tādas lietas, ka pēc tam brīnies, vispār, bet es nekad treniņā neko tādu neesmu izdarījis, un nekad dzīvē man nekas tāds nav sanācis. Jā, tas man deva vēl vienmēr kaut kādu papildus iedvesmu tas man palīdzēja. Bet nevienmēr tā ir visiem. Nu, ir ļoti daudz spēlētāji, kuri varbūt nemāk uzņemt to enerģiju, vai viņus tieši otrādi tas iegrožo, un viņi pārāk daudz par to domā, ka tik daudz līdzutēju, un viņi visi skatās, un kā tas izskatīsies, kā es tas spēlēšu, un ja es kļūdīšos. Un, piemēram, ļoti daudz spēlētāji, kur treniņos dar fantastiskas lietas, kur tu liek, wow, viņš to var un to var un to var, un viņš iziet uz spēli, viņš nevar izdarīt. Tad tas ir arī tāds noteikti psiholoģisks aspekts, ka cilvēks nevar tomēr menedžēt to lielo uzmanību un to lielo enerģiju, kas ir tajā stadionā un tikt to galā. Vai to var labot psihologs? Varbūt var. Te laikam vai nu tas ir, vai nu tas nav. Es tā neesmu saticis spēlētāji, kurš to ir mainījis pēc kāda sarunas ar psihologu. Manuprāt, lielākā daļai tomēr ir tā, ka nu, tu dabū to lielo adrenalīnu. Tās lielo, varbūt jā, pirmā minūte, divas tu izeji, tu skaties, wow, 90 tūkstoši. Tur Kijo varbūt pat vairāk bija 98. Jā, tur. Bet tad viss spēle sākās, tu pilnīgi aizmirsti pa līdzutējiem, tu tikai tu ieeji kodā savā tādā pasaulē un tu dabū to enerģiju un tev gribas skriet, tev gribas spēlēt, gribas parādīt kaut ko labu, gūt vārds un tas ir kaut kas fantastisks. Jo nevar salīdzināt, kad tu spēlē tukšā stadionā un kad tu spēlē pilnā stadionā. Tās būs divas dažādas pēc kvalitātes spēles. Es nerunāju par sevi vispār par futbolu kā tādu, par jebkurām komandām. Tagad, kad bija Covid laiks, kad līdzutēji nevarēja ieiet stadionā, nu, tās ir divi dažādas līmeņu spēles, ka tur pat Real Madrid spēlē tukšā stadionā un ka viņi spēlē tur pilnā stadionā ar atmosfēru līdzutējiem. Tā kā, protams, ka līdzutēji ir neatņemama daļa un viņi tiešām tiešā vārda nozīmē dzen tos futbolistus priekš un ļauj viņiem skriet ātrāk un darīt lietas labāk uz laukumu. Vai tev ir bijusi kaut kāda tāda pieredze, spēlējot vai trenējoties vai vispār tavā sportista karjerā, kur tev ir sajūta, šis ir kas vairāk par sportu? Nu, es pieskaros, es nezinu, vai kaut kam maģiskam, mistiskam vai kādam. Un ja nav, tas ir pavisam okei. Nē, nu tā, man ir bijušas situācijas ļoti daudz, bet es nevaru tā ir maģija vai to nosaukt par maģiju vai ko mistisku, bet man ir ļoti bieži situācijas bijušas, ka es stāvu. Un es tagad analizēju, tagad būs stūris, tā bumba trāpīs tur, viņa atliks uz turienu, un tāpēc man jāskrien tur. Un es skrienu, un viss tā notiek, ka bumbas lido tur, viņa atlic, un es gūstu vārds. Ja. Bet tam domā, kā tu vispār varēji, nu tas nav loģiski, ka viņa tur lido tur, bet atlic tur. Un man ir ļoti daudz tāds, varbūt tas nāk vienkārši ar to, nezinu, to spēļu pieredzi, ja, kad nu, tu analizē to, un tu saproti, ka tas ir ļoti iespējams, ka bumba tur būs, man grūti pateikt. Bet tā spēles fragmenta paredzēšana man ir ļoti daudz bijusi un notikusi, bet nu, kā tas ir saistīts, nezinu, man grūti to izskaidrot, vai nezinu, ja kādam tur tagad jaunajiem spēlētājiem būtu jāpastāst, nu, to nevar nodot, nu, pastāstīt, kā to izdarīt. Kāda ir sajūta, ka tas notiek? Nu, tad seriāli, nu, protams, ka tu liekas, wow, vispār, kā tas varēja notiek, kā tu to varēja izdomāt, ka tieši tur būs vai ka tur vajadzēja skriet, jā, nu, Grūti to komentēt, nezinu. Tavā karjerā ir bijuši tādi brīži, kur tu domā,
šī brīža dēļ vien bija vērts iet profesionālajā sportā. Pat ja man visu citu atņemtu, tikai dēļ šī brīža bija vērts to darīt. Nu jā, protams, man ir palēmējies iet tādiem brīžiem cauri un man daudz tādu momentu bijuši un tāpat iekļūšana Eiropas čempionāta fināla turnīrā, tāpat spēlēšana Čempionu līga grupu turnīrā. Daudz tādu momentu bijuši. Nu, to, ka es arī ar tētes uzspēlēju kopā vienā komandā pašā sākumā, jā, jā, nu, karjeras sākumā. Nu, futbols man ir devis ļoti daudz, ja ne pat visu, tāpēc nu, es noteikti varbūt pateicīgs savai karjerai un tam, kam es esmu izgājis cauri. Un tie momenti tiešām bijuši tādi ļoti daudz. Un nepavēlt es tomēr nolēmu uzrakstīt to grāmatu, jo viņi bija daudz tie momenti, un es tur arī stāstu par tiem momentiem mazliet sīkāk un detalizētāk par to, kā tas viss ir noticis un ko tas man viss nozīmējis. Un ko tev futbols atņēma? O to, kas ir nepatīkams brīdis, nepatīkami, ka tas ir atņemts. Nu skaidrs, kamēr tu spēlē, tev liekas ļoti būtiski tas, ka tu tomēr tu nevari pavadīt tik daudz laika ar radiniekiem, ar ģimeni, tu nevari viņiem veltīt draugiem tik daudz laika un tur, nezinu, tur draugi tev sūta no video, kā viņi tur Jāņas svin un viņi kopā, ja, vai iet uz kādiem festivāliem, ja, un vai uz Prātu vētras koncertiem, un tu tur sēdi kaut treniņu nometnē, tur skrien vēmstīdamies, un tev ir viss sāp, un tev tur domā, kā atjaunoties nākamajam treniņam. Protams, ka viss tev ir jāupurē, un tev jāupurē diezgan daudz, un, protams, ja tagad atskatoties, tu saproti, nu, kad nemaz tas bija tā vērts, un tu neesi izlaidis tik daudz, un skaidrs, ka tie tusiņi, to arī tagad var darīt, jā, varbūt tagad vecums cits, tik daudz arī negribas to darīt, bet saproti, ka varbūt tas nav bijis tik svarīgs. Bet jebkurā gadījumā, protams, jā, ka tur lielu daļu savus tur jaunības man nācās upurēties futbolam, un tur neskaitāms tur izlaist dzimšanas dienas balītes un svētkas dažādas kopā ģimeni. Protams, ka jā, tas bija nu, nesāpīgi, bet, teiksim, tā man gribējās to darīt, es to nevarēju, bet, nu, tad es zināju, uz ko es eju, un tā kā es mēģināju pārāk emocionāli par to tur nedomāt un neiedziļināties, nu, es zināju, ka man ir mērķis uz to jāiet, un tas ir normāli, ka man tagad tas ir jāizlēž. Tu pieminēji prātu vētru, un tas bija mans lielais pārsteigums tavā grāmatā. Es nebiju iedomājusies, ka futbols un prātu vētra ir kaut kādīgi savietojami jēdzieni. Jā, nu, tur pa mūsu draudzību tur sīkāk būs rakstīt, bet, nu, vispār interesanti arī komunicējot, man bija interesanti tas atklājums, ka, jā, nu, kad profesionālais sports un prāta vētra kā mūzikas grupa, mums ir ļoti daudz līdzīgas lietas, jā, mums ir tur, viņiem ir albumu ierakstīšana, jā, tas tā, gandrīz var teikt, tev, kā sagatavošanās posms un treniņu nometni, viņi arī brauc kopā, viņi tur gatavojās, viņi rakst, viņi no rīta līdz vakaram, viņi ir tāds tā kā treniņu nometni, tad mums ir līdzīgi. Tad viņiem sākās tūris, ja, tad tas ir gandrīz kā spēles. Tad viņi arī gatavojas, viņiem tur ir disciplīna, viņi tur iebrauc iepriekš un gatavojas. Nu, tad koncerts beidzās, vēl spēle beigusies, ja, tad tu var tur atpūsties nostīt, ja, un atslābināties. Nu, tad tas režīms īstenībā diezgan līdzīgs, jā, un tas atbildības sloks arī līdzīgs, jo skaidrs, ka no viņiem arī prasa un gaida tur labas albumas un labas dziesmas, tāpat arī no mums labas spēles un labas sniegumi. Tā kā, nu, tādā ziņā bija ļoti viegli atrast viņiem valodu, jo nu, mēs, principā, mēs runājam vienā valodā, un mēs saprotam, kad es kaut ko stāstu, viņi saka, jā, es saprotu, vai viņi, ka man saka, es arī jā, es saku, nu, mums tieši tas pats. Tā kā, jā, tas man bija tāds atklājums, ka, nu, tās pasaules ir ļoti līdzīgas. Te ir stāsts, kuru mēs atstāsim cilvēkiem izlasīt pašiem. Es arī nebiju gaidījusi, ka tu prāta vētra un dimanti Āfrikā ir kaut kas kopīgs, bet to mēs tiešām atstāsim lasīšanai. Bet mēs pāriesim uz naudas tēmu. Tāpēc, ka viena no frāzēm, kas man aizķērās grāmatā, bija, ka tu, spēlējot jau Rīgā, bija sadomājis, ka nu tik tu pirks kruto vāģi sev, un tavs treneris tev pasaka, nekādu vāģi tu nepirksi, ja tev vajag dzīvoklim, tad tu no manis to savu, tavu naudu, kas stāv pie trenera, tad tu arī dabūsi, jo viena no tādām plašām sērgām pasaulē ar profesionālajiem sportistiem ir ar to, kā šī nauda, kā viņi notrallina to naudu, un tad karjera, nedod Dievs, beidzās traumas rezultātā, vai arī beidzās tīri, tāpēc, ka ir pienācis laika beigt karjeru, un cilvēks, kurš ir pelnījis ļoti lielu naudu,
sēž pie sasistas silas. Kas ir tas, ko tu būtu gribējis, kaut tu būtu darījis citādāk, un kas ir tas, par ko tu esi priecīgs, ka tu tieši tā darīji, jo atkal šī pieredze var noderēt mums pārējiem, pat ja mēs neesam profesionālajā sportā. Jā, nu tiešām tas procents ir ļoti liels ar tiem profesionālajiem sportistiem, kuri bankrotē pēc profesionālā sportista gaitām, pat nestoties to, ka viņi nopelnījuši ļoti daudz miljonus, desmitiem vai pat simtiem. Tagad tā lieta kaut kā tiek risināta un ļoti daudzās profesionālās līgās un arī Amerikā, tur NBA un NHL un arī Anglijā Premjerlīgā, nemaldos arī Vācijā. Tad kaut kāds procents uzreiz no spēlētāja algas iet tā kā pensiju fondā, lai arī futbolistam beidzot to karjeru, ka viņš saņem kaut kādu pensiju, vismaz minimālo, minimālo nosacīt, tur daudz lielāk ir nekā minimālā. Jo, jā, tā ir aktuāla problēma, un tas tiešām spēlē, jo tev liekas, ka tu visu laiku tā pelnīsi, un ka tā nauda nāks, un viņa nekad nebeigsies, un tev tā karjera ir tik gara, tev tagad tikai 20, tev tikai 22, un tad tikai vienā brīdī tu saproti, ka bāc, tev ir 30 jau, jā, un ka tev karjera iet uz beigām, tev varbūt palicis viens līgums, un... man paveicās reiz ar Aleksandru Starkovu, kurš pašā sākumā pateica, ja, ka tu tur dārgas mašīnas nepirks, lai gan tas ir pirmais, ko tu gribi izdarīt un parādīt, ka tu esi tagad Krūts Džeks un tev ir laba mašīna. Viņš pateica, ka vajag nopirkt dzīvokli. Tad, tad es sapratu laikam, ka kaut kas tanī ir un es sāku tam vairāk pievērst uzmanību. Protams, mašīnu tomēr pēc tam tāpat nopirka, bet man paveicās, ka es diezgan daudz, un es domāju, ka tas ir vispār labākais lēmums, kas var būt profesionālam sportistam pēc iespējas vairāk nekustamo īpašumā ieguldīt, jo tas tomēr ir kaut kas tāds paliekošs, un ja arī pēc tās karjeras tev nav tā nauda, vai tev slikti iet, tad viņu var vienmēr pārdot, ja, vairāk vai mazāk, nu tas ir jautājums, bet tāpat tu viņu var pārdot, un tas kapitāls tev ir, tu viņu var īrēt, tad tev kaut ikmēneša ienākuma arī ir, un es domāju, tas laikam ir tas labākais ieteikums, kas var būt profesionālam futbolistam vai jebkuram sportistam, ja tā naudiņa ir, tad ieguldīt nekustamā īpašumā. Jo, skaidrs, ka vienmēr tu uzrodās kādu padomdevēju un draugi, kuri tev piedāvā kopīgi biznesa idejas, un tev liekas, ka viņas ir ģeniāls, un, protams, ka viņas strādās, un jo draugi jau to negrib apčekarēt, un tad tu iegulda viegli roku, ja tā nauda jau arī viegli nāk, un tur, piemēram, tur pa spēle dažreiz ir, spēlē tur varbūt bonus 20-25 tūkstoši, jā, un tu it kā tu viņu var vinnēt, un tu viņu var zaudēt. Un dažreiz tu viņu tur pēdējā minūtē tu iesit golu, un tev tā nauda atnāk. Vai dažreiz pēdējā minūtē tev tu iesit, un tu viņu tā kā nedabū to bonus. Tu liekas, ko tur pāris minūšu jautājums, tur 20 tūkstoši tu esi nopelnījis vai nē. Tad arī tā attieks, un kaut kā tev te pret to naudu ir tā kā, ot iedomājies, ka es to spēli būtu vinnējis, es zaudējis, ja, tad, man tā nauda nebūtu nemaz. Tā viņi arī, protams, kad man daži tāda nevajadzīga ieguldījuma arī bija, bet kopumā man, ja runājot tieši par sevi, tad es tur priecīgs, ka man izdevās tur gan mammai dzīvokli nopirkt, gan tētim, gan māsai, kaut kāds nekustamos īpašumus, arī sev un zemi, tā kā tas man arī ļoti palīdzēja pēc karjeras, ja, jo, bet, daudziem, jā, maniem arī izlases biedriem un kolēģiem ir bijis savādāk stāsti. Un, diemžēl, jā, zin kā, mēs neesam izglītoti, mēs uzreiz esam metušies tajā profesionālā karjerā. Daudziem tajā lielā nauda jau sāk nākt 18 gados, 19 gados. Protams, ka tev vēl tu nesaproti vēš to gaisā. Tev liekas, ka tev tā viss dzīvo priekšā, visu karjeru priekšā un ka tu pelnīsi. Tad kaut kādā brīdī, jā, varbūt tā karjera neiet tik veiksmīga, vai tev kaut kāda trauma var būt, vai tu vienkārši pēc tam notralini vienkārši dzīvojot. Tā ir, man piemēram īsti nebija arī tāda cilvēka, kurš man pakonsultēt un būt blaks. Te, protams, ka ir daudz, kas atkarīgs no tā aģenta, vai cik daudz viņš no tā visu saprot, un cik daudz viņš to pasaka priekšā. Jo, ja tev ir tā cilvēks blaks, tad, protams, tur ir nevajag pelnīt super lielu naudu, bet tāda adekvāta. Tu var tos 10-15 gadus spēlēt, nopirkodas, tur nezinu, 4-5 dzīvokļus pa to laiku, tu karjeru beigas, tad tu vismaz viņus var īrēt, tev jau viss tikai pietiek. Un, tās tāds būtisks nianses, jā, ko diemžēl nekur nemāc mums, un nav mums tāda skola. Vai kāds grāmatas, kur par to rakstīt, tagad mazliet vairāk par to sāk runāt, un tur arotbiedrības arī tam pievērš uzmanību lielu, jo saprot, ka tas
procentu skaits, kur bankrotē, ir ļoti liels. Un tad es tā saprotu, ka tas ir tikai laika jautājums, līdz tavā klubā jūs algosiet profesionālu finanšu treneri, kurš reāli jūsu sportistiem iemācīs apieties ar naudu. Jā, tas būs nākamais laikam, ko mums vajadzētu pieņemt, bet nu, protams, ka mēs runājamies un arī mēģinām stāstīt to spēlētājiem un protams, mums tās algas nav tik lielas, jā, lai tur viņi varētu, bet nu, jebkurā gadījumā pat arī ar mūsu algām, es domāju, gudri domāju, tu var tur kādā laika brīdī sakrāt dzīvoklim. Māri, bija viens laiks, kad Cīrihē dzīvojot, es biju kopā ar sievieti, kas strādāja FIFA. Vienkārši mūsu regulārie skriešanas maršruts bija garām FIFA's lielajai ēkai, kas izskatījās vairāk apsargāta nekā, man liekas, Šveices centrālā banka, bet varbūt es kļūdos, bet sajūta apmēram tāda bija. Un viņi strādāja par asistentu FIFA's lielajam bosam. Nu, viņi, protams, nedrīkstēja neko stāstīt, bet no tā, ko viņi drīkstēja stāstīt, bija pilnīgi skaidrs par, nu, tas ir varbūt viena no korumpētākajām iestādēm, kādu var iedomāties, ka sportā ir tā skaistā puse un tad ir tā bīstamā puse, kas ir korupcija, kas ir kaut kādi aizmuguriski darījumi, arī tavu grāmatu lasot, nu, tur, kur es jūtu tādu, ka iekšā skrāpējās bija, Un tad mani pārdeva tur, tad mani pārdeva tur, tos darījumus es nemaz nezinu, nu, kas tur tika veikti aiz muguras. Tur laikam bandīti iesaistījās un vēl kaut kas. Ko tu vari teikt par šo tēmu cilvēkiem, kas tam vēl ies cauri, kas ies profesionālajā sportā, īpaši tādā sportā, kur tās bīstamības ir daudz? Nu, protams, futbols ir... Ļoti, ļoti lielas naudas spēle. Ļoti liela naudas spēle, jā, un ļoti lielas naudas iesaistīts, tīpaši, ka tu esi jau tādā kādā top līmenī. Un, ir arī, protams, ka tās netīrās lietas kā totalizātori un sarunātās spēles, kur tevi var uzrunāt kāds vienkārši uz ielas vai viesnīcā un piedāvāt tev tur, nezinu, 10-50 tūkstoši par to, ka tu tur... kļūdies savā soda laukumā vai uztais 11 metru soda sitienu uz saviem vārtiem vai nopelni sarkano kartiņu. Protams, ka grozās ļoti lielas naudas un tās netīrās lietas ir visur apkārt un pat šeit Latvijā, ja? Ne tikai kaut kur tur Spānijā, Anglijā vai Vācijā. Es pateiktu, ka noteikti jebkuram jaunam futbolistam, kad ja viņš ir izlēmis to savu karjeru būvēt, kad nekad dzīvē tu nevari vispār iedomāties kaut kur tādā iesaistīties, jo tā pasaule ir maziņa un tas agar vai vēl, tas nāks gaismā un tad tavu karjeru ir izpostīta un tu neko, nu, tu savu karjeru vairāk nevarēsi atjaunot un tie 50 vai 10 tūkstoši tas to nemaksā. Nu, tas tīri, ja mēs par totalizātoriem runājam. Par kādām citām, Nu, tur aģentiem, nu, jā, aģenti arī ir dažādi un ļoti uzmanīgi savu aģenti ir jāizvēlās un tīpaši jaunajiem futbolistiem es vispār iesaku, kamēr viņi jauni nekur nesteigties un neparakstīt tur 15, 16, no pat 18 gados, tu neesi jau sasniedz kodu līmeni, jo, nu, aģents to nebūs tas, kas tev uztaisīs to karjeru. Tu būsi tas, kas uztaisīs sev to karjeru. Un ja tu labi spēlēsi, tad tev nāks tie piedāvājumi, tev nāks tie aģenti, tev jebkurā gadījumā aizies līdz tevī. Bet viss ir atkarīgs, kā tu spēlēsi. Tāpēc, nu, ja tu pātri tur paraksta kādu aģentu, ko tu īsti nezini. Un, nu, labi, man tur līdzīgs stāsts arī es grāmatā es stāstīs, tur pēc tam varēs lasītā izlasīt. Nu, es neieteiktu arī iesaistīties un vairāk koncentrēties uz savu karjeru, darīt savas lietas pareizi. Koncentrēties darbam uz laukumu ar treneru un sasniegt rezultātus tur, un tad arī viss atnāks gan nauda, gan slava, gan arī veiksmīgs transfers. Ja es nemaldos, tad viena no būtiskākajām lietām tavām vērtībām ir brīvība. Kā tu teici, tu spēlē tā, lai tev ir brīvība. Vai es pareizi atceros, ja bez kļūdos? Jā, jā. Un es vienkārši atceros vienu sarunu, es kaut kur viņu klausījos, kur... runāja, man liekas, ka profesors, bet varbūt es šobrīd kļūdos, un viņš stāstīja, runa ir par korumpētību, ja, par to, vai mēs dzīvojam saskaņā ar savu sirdsapziņu un ar saskaņā ar to, nu, kas tad ir pareizi un ko, kas nu, tomēr ir nepareizi, un ka
ka mums liekas, ka korumpēti vai ka mēs slikti rīkojamies, ja tas ir par lielu lēmumu. Un vienkārši es tagad nu, tā kā lieku klāt tam, ko tu jau pateici, lai ilustrētu šo piemēru cilvēkiem, kas nonāks drīz ļoti nopietnās krustcelēs, un viņi nezinās, ka tās ir tās krustcelēs. Un šis tas stāsts ir, ka mazam ievēl mazu deputātiņu no provinces dziļas vietiņas kaut kādas, un viņš ir tagad ticis nu, tajā valdībā. Viņa uzrunā un saka, tu, nu, reku tev tur tāda smuka summa, nu, tur, teiksim, nezinu, tur 10 000 vai cik tur, un te tāds, nu, tāda nebūtiska lieta tur vēlēs, ir jāvēl visiem, un, nu, vienkārši nobalso par. Nu, principā viņš nav īsti par, viņš nav īsti pret, nu, viņam ir tā kā viena alga, kā viņš varētu nobalsot, un, viņš domā, nu, tas jau nav nekāds tāds liels lēmums, es jau nu vienam pāri īsti neizdara, nu, reku, man cilvēku dod naudiņu, nu, tad, nu, nu, tad labi, es nobalsošu par. Viņš nobalso par, domādams, ka, nu, tā varbūt vēl dabūs vēl labāku naudiņu vai kā, un viņš domā, ka tad, kad viņi uzrunās tagad un prasīs kaut kādu lielu balsojumu, kas ir jau, nu, šmucīgs balsojums, tad viņš viņiem pateiks nē, nu, paiet laiks, un viņi, protams, uzrunā un saka, nu, tagad nobalso. Tā kā mums vajagā, un tā ir šmucīga lieta. Un viņš viņiem saka, nu nē, tur es jums varēju, te es jums nevaru. Viņš saka, kā tu zini, kas notiks, ja tu nebalsosi tagad tā kā mums vajagā. Mums no tās reizes ir pierādījumi pret tevi. Tā kā es tev gribu pateikt paldies par tavu brīdinājumu. Nē, nu, nu šeit jau tieši tas pats, tieši tā pats hēma arī šeit strādā. Nu, ja tu ja runāji tieši par totalizātoru, ja, ja tu esi tur vienreiz piedalījies, ja tu tur esi iesaistīts, visu tu no turienes vairs nevar tikt vaļā. Un par to jaunajam futbolistam noteikti vajadzētu domāt. Nu, jebkuram citam sportistam arī ne tikai futbolā. Jo nu, tur jau tieši tas pats, tie paši principi. Tu vienreiz esi kaut ko paņēmis, tu vienreiz kaut ko izdarīsi, to vairāk no viņiem netiks galā. Viss. Saka, mums ir pierādījumi, ka tu esi to darīsi, tu līdz tas nāks gaismā. Tur visi tie paši principi sanie strādā, tā kā tas nav nekas jauns. Tu esi tādā purvā iebridzis, no kura tu nevar izlīst vairs ārā. Paldies tev. Un vēl par bīstamām lietām runājot. Atkal es šeit runāju kā vecāks, kura bērni varētu nonākt nopietni trenēties, varbūt pat ne līdz profesionālam sportam, bet tomēr nometnes, prombūtnes, ilgstoši treniņi, viņiem kontakts ar to grupu ir lielāks, varbūt nekā laiks, ko es viņus kaut kad redzēšu mājās. Un tu nesmēķēji, vai ne, pateicoties tam, ko ar tevi izdarīja tavu pieredzi, kuru mēs šobrīd šeit nestāstīsim. Un cik es saprotu, tas lielais risks sportistiem ir nodzeršanās, alkohols, īpaši, kā tu teici, tā trakā lieta ir, kad beidzās karjera, un vēl viens risks ir arī narkotikas. Un tu apraksti, nu, ka ir situācija, kurai tu atkal nevarēji turēties pretī, un mēs runājam tieši par narkotikām, un nu, tā ir lieta, kas mani kā vecāku uztrauc, ja mans bērns nonāk tajā situācijā. Ko mēs varam darīt, lai, vai vispār mums ir izredzes savus bērnus, jeb savus jauniešus pasargāt, jeb nē. Nu, tā kā negribās jau, lai viņi nonarkojās tajās profesionālajā vai labā sportā. Nē, nu skaidrs, ka tad, kad es tie 90-tie, ja, kad viss tas notika, nu, tad tā bija pavisam cita vide nekā, kas tagad ir mums uz ielas. Jā, skaidrs, ka tagad arī viss tas notiek, bet nu, tad bija vēl trakāk. Un es domāju, ka es tur neaizgāju pa kaut kādu to slikto ceļu tikai tāpēc, ka man bija futbols, man bija kaut disciplīna, es zināju, uz laiku, man ir nākamā dienā treniņš, man ir jābūt, man jāsagatavojas, man jābūt. Un tas man palīdzēja, ja es vienkārši kaut ko visu laiku laistītos pa ielām, neko īsti nedarītu, es domāju, ka es visu tur darītu, gan narkotikas, gan alkohols, gan pīpēt un tas man netraucētu, kāpēc līdz to nedarīt, jo nebija, vecākiem toreiz jau nebija laika tur tev pieskatīt, ja? Tur no rīta izgāja, bet tu vakarā desmitos atnāci, ja? Tur, ja tu pa dienu atnāci pārģērbies vienreiz vai apēdi kaut maizes gabalu, nu tu bija labi, nu īpaši jau tur viens neskatījās. Tā kā, nu, man bija viss iespējas, nu, es domāju, ka vienīgais, kas man izglāba, bija futbols, un tas, ka man katru dienu bija treniņu, un es zinu, ka man vajadzēja iet, un katru dienu, no, uz skolu un treniņu, un bija brīvdienās spēles, un tas bija tas, kas man paglāba, nu, es nedomāju, ka vairāk, ne, man tur, es neteikam, tur vecāk vai izglītoja, nedrīkst. Vienkārši tāda vide bija, un man paveicās arī tā sēta, kas man bija, man tur daudz sportisti bija, un Adriāns Guns, un kas tagad tenis sieviešu trenēja, gan Jurids Kalns, kas tikko ar Valmieru čempionu titulu izcīnīja. Nu, mums ir puiši visi tādi, Marek Zuntners, visi tādi sportiski bija.
katrs kaut ko nodarbojās, bet protams, ka tas viss apkārt bija. Vienkārši, nu, mums tāda sportiskā grupiņa bija, tā, tas arī to izglāma. Bet ja tu paskaties atpakaļ, nu, tur, kur tavi, tev bija tie tavi eksperimenti ar narkotikām, zinot to, ko tu zini tagad, ko tu teiktu cilvēkiem, kas to nezināja, un toreiz bija tev blakus, un būtu varējuši tevi tomēr, nu, attiecībā uz narkotikām, mēs te tikko, man bija saruna ar Nikitu Bezborodovu, kas ir bērnu psihiatrs, jā, ka viņš teica, un tā tieksme paprovēt ir, nu, diezgan stipra jauniešiem, un tur tā vienkārši ar aizliekšanu un stāstīšanu vien iespējams, ka nepietiks, jo, nu, paprovēt tas ir, tā, gribās paprovēt, bet, kad tas ir atkal un atkal, un atkal un atkal. Es pats to redzēju savām acīm, kad man tur daudz klases biedri viņi paprovēja, un viņi tā arī tur no, nenolīd no tā, un, diemžēl, tur pēc tam beidzās tā, ka cietumā sēdēja un nonarkojās, un, nu, ne ar ko labi tas nebeidzās. Un tas viss sākās, visiem jau vienādi sākās, nu, paprovēsim, hi-hi-ha-ha, tas baig interesanti, baig forši, tas jau visiem... Lai aizdomājās, nu, kad visi tie, kas tur, nezinu, stacijā sēž un nubago vai kaut ko guļ tur vārtrūmē un kad, nu, nu, tur nodūrušies, tad visi jau sākās ar to, ka paprovē kaut kādā brīdī. Un tad vienreiz, un tad otrreiz, un tad jau ir interesanti, o, ir forši, un tad kaut kādā brīdī tu saproti, ka tu bez nekā nevari. Es vienkārši visu tos etapas redzēju procesu. Viņi man bija blakus, nu, tas visiem vienādi notiek. Tieši tādi paši, labi, normāli klases biedri, no labām ģimenēm un viss, nu, bet es no pirmā līdz tādam pēdējām etapam es redzēju, nu, ka tur beigās no pārdozēšanas tu nomirst. Tava pāreja prom no profesionālā sporta kā spēlētājiem uz to, ko tu dari, ir kāda? Varbūt tu var pastāstīt, ko tieši tu dari tagad? Jā, nu šobrīd es esmu RFS kluba ģenerāla direktors. Un... Ja tu izskaidrotu nozīmi. Jā, es atbildu... Nē, kas ir RS... RFS? Ir, jā, RFS ir Rīgas futbola skola, virslīgas klubs, kurā es strādāju šobrīd jau 4. sezonu, nākamgad būs 5. Šogad nu, mēs spēlējām Eiropas konferenču līgas grupu turnīrā un pagājušajā gadā mēs uzvarējām čempionu titulu un iepriekš divas kausas uzvarējām. Nu un jā, nu kopumā es esmu atbildīgs par gan par sastāvu komplektāciju, gan par transferiem, gan par sponsoru piesaist spēļu organizāciju, attiecībām vai komunikāciju ar federāciju un UEFA. Nu jā, nu tā ikdiena diezgan aizņem, bet interesanti, man ļoti patīk to, ko es daru un man ir palēmējies, ka es gan nokļūstu tādā organizācijā, gan arī tas darbs, ko es daru, man tiešām patīk. Un man nav tā sajūta, ka šorīt man jābrauc uz darbu. Jā. Paldies Dievam, man nekad tāda nav bijusi arī spēlējot. Un arī tagad, kad es esmu tur, kur tiešām gūst baudu no tā, ko es daru. Kur tu tagad dzīvo, kurā pilsētā? Jūrmalā. Tas ir tāds kompromiss starp Rīgu un Liepā, jo jūra ir blaks un tas nav īsti Rīga. Man sieva jūrmalniec, un tāpēc mēs izvēlējāmies jā, tādu kompromisu variantu. Tu vari šobrīd izmantot situāciju, un cilvēki par to priecāsies, ja tu viņiem pastāstīsi, es nezinu, vai sava darba sakarā, vai kā, ja tev ir viņus uz ko aicināt, vai viņiem ko piedāvāt, vai vēlies pievērst viņu uzmanību kaut kam? Nu, jā, nu un viens noteikti grāmata, pa ko jau mēs tur ilgi runājam un stāstījām. Jā, cerams, ka tiešām jums patiks šī grāmata, un tagad arī tieši Ziemassvētku laiks, tad es domāju, ka laba dāvana kādam jaunam futbolistam. Pilnīgi kur, noteikti, garantēju. Jā, un cerams arī cilvēkiem, varbūt, kur nav tik daudz saistīta futbola, ka arī bet kuriem ir svarīga mērtiecība, gribas spēks, tu šīm tēmām vēl tik grāmatā daudz uzmanības, gribas spēks, darba kultūra, es teiktu. Nu, jā, un mērtiecība, es domāju, jā, ka tie ir ļoti tādi svarīgi aspekti, ne tikai, lai kaut ko sasniegtu futbolā, bet vispār dzīvē. Par RFS, diemžēl, mums ir sezona beigusies, mums bija ļoti interesanti spēles, konferenču līgā, es paicinātu uz viņām noteikti, bet no viņas jau ir noslēgušās, tā ka jāgaida mums nākamā sezona un aicinu uz nākamā gada RFS spēlē. Māri, kas ir tā lieta, jo tu esi daudz medijos bijis, piemēram, tur šķiršanās sakarā, tur... kur tev pārmet sportā kaut ko tur. Nu, tas ir normāli, jā. Mēs priecājamies un mēs pie reizes priecājamies arī, kad var nepapriecāties. Jā. Nu, tāda ir cilvēka daba, diemžēl. Un es nesaku mēs kā mēs visi, bet nu, ja, teiksim, mēs ņemtu kaut kādu sabiedrības pietiekami lielu daļu tomēr. Kas ir tās lietas, ko cilvēki par tevi pārprot?
Un kas nav tā, kā varbūt vairums domā. Un es tev lūgtu vienkārši izstāstīt, lai mēs tevi labāk saprotam. Ja godīgi, es nezinu, maz ko atbildēt, bet man tiešām vienmēr, es tik maz par to esmu pārdzīvojis un domājis, ko citi cilvēki par manīm domā, kad, nu, es nevaru izdarīt tā, lai visi cilvēki man domā labu vai visiem es liekos labs, un tā nemaz nav. Un es maz negribu, lai tā domā. Nu, ja katram ir savs viedoklis, tad viņam ir tiesības uz katru viedokli. Ja, nu, un manuprāt, jā, nu, tad, kad es iepazīstos ar cilvēku, viņš saka, jā, bet jā, nu, tu tomēr man likies tāds un tāds. Nu, ok, es likos, nu, tagad tu man iepazīst, man galvenais, ka man tie, kas man ir blakus, ka tie cilvēki, mani tuvinieki, ka tie zin, kāds es esmu un ko viņi domā par manīm. No to, ko tur domā kāds Pēters no Visvalža ielas, man tiešām vienalga, es nemaz negribu viņam pierādīt. Viņam ir viedoklis, viņam ir tiesības uz to viedokli. Nu, ja viņš domā, ko viņš domā, man vispār negribas viņam kaut ko pretēji pierādīt. Man tiešām, un es par to arī nepārdzīvoju vispār. Man vispār tas nav svarīgi. Kāpēc man ietur kādam kaut ko stāstīt vai pierādīt pretējo, lai viņš domā, nu, lai viņš to dzīvo. Man tas netraucē. Kas ir šobrīd tava spēka avoti? Spēka avoti bērni noteikti. Bērni, un man tiešām es baudu šo laiku, kad es varu būt tik daudz mājās, jo spēlējot profesionāli un pat beidzot profesionāli sievai bija solījis, ka nu, tagad es pavadīšu daudz vairāk laika mājās, bet sanāca tā, ka es beidzu spēlēt Grieķijā, nākamā dienā mēs atbraucām, un aiznākamā es jau ar čemodāniem aizbraucu uz Liepāju, jo es tur iesaistījos FK Liepājas atzimšanā un organizēšanā klubu. Pēc Liepājas Metalurga bankrotā un sanāca kākali, es biju uz čemodāniem un man ģimene pārsvarā bija šeit Jūrmalā un man sanāca tā braukāšana. Tur es biju sanāk arī 5 gadus. Un tad, nu, es sanāk, ka visu laiku man es esmu kaut ko ceļā vai darbā vai pārlidojumiem, tad tagad man tiešām, nu, es katru rītu pamožos mājās, es katru vakaru esmu mājās un tas man tas spēka avots, ka es bērns var katru dienu redzēt un pavadīt viņiem laiku, un es izbaudu tiešām to laiku, jo, nu, bieži vien esot profesionālam futbolistam ir tā, ka tev ir 3 spēles nedēļā, un vienu dienu pirms spēles tev jābrauc viesnīcā. Tas sanāk arī 6 dienas no tās nedēļas, tu esi viesnīcā. Mm. Tu mājās tur pavadi pusotru dienu, un no tās pusotru dienas, kā es teicu. Liekiet man mierā. Jā, es esmu nerunājums, vai man ir jāguļ, vai man ir jāēd. Tā kā, nu, tagad ir man daudz savādāk, un es izbaudu to. Forši. Es sasmīdināju man, tas ir tā kā tāds mājdzīvnieks. Viņam jāēd, viņam jāguļ ir. Jā. Un ar viņu nedrīkst ļoti, runāt. Ļoti līdzīgi, jā, mājdzīvniekam tā ir. Es tagad uzmetīšos tev par aģentu, nelūgti. Tu man neesprasīsi būt tavam aģentam. Un es esmu Māra aģents šobrīd attiecībā uz šo sarunu. Ja tev kaut kas no Māra stāstītā noderēja, un tu gribi, lai Māris par to uzzina, varbūt tu negribi, lai Māris par to uzzina, es gribu, lai Māris par to uzzina, uzraksti. Vai nu raksti Mārim, vai nu raksti mums, es Mārim pārsūtīšu šīs tas ziņas, jo tas ir ļoti svarīgi. Manā uztverē Māris ir bijis, nu tu reāli drosmīgs vecis esi, ko lai es tev vēl citu saku. Es, tad, kad es nācu un centos paredzēt, kā varētu iet mūsu saruna, es nebiju iedomājusies, ka, nu, tu tā arī tik brīvi runāsi par jebko, par ko es tev pajautāšu. Milzīgs tev paldies par to. Un es nu nebija jau nekas tāds tabu, bet nu labi, paldies. Es gaidu brīdi, kad es varēšu šo interviju savam bērnam parādīt lielākajiem un pēc laika arī mazākajiem. Tur ļoti daudz noderīgas lietas manai ģimenei. No super, man prieks. Kā tu starp citu lekcijas esi vadījis kādreiz uzņēmumiem? Ne, nekad. Nevadīsi? Nezinu, man ir jautājuši šo, bet... Es nezinu, man kaut kā liekas, ka es nezinu, ko es viņiem varētu stāstīt, man grūti pa iedomāties. Nē, nu labi, jāpasēž, jāpadomā saturs un vēl kaut kas, bet sāksim ar to, ka man es diezgan nekomfortabli jūtos kaut kas liels auditorijas priekšā. Nu, tas nekas, ka 90 tūkstoši tur bija, jā? Jā, man to jautā, bet tas ir visam savādāk, vai piemēram, ka es runāju televīzijā vai tur intervijas tiešraidē, jā, Latvijas televīzijai vai lielajai auditorijai vai komentēt tur spēles kā eksperts, nu, tas man netraucē, bet tā kaut kā man, nu, nejūtos komfortabli tā auditorijas priekšā runāt. Tāpēc, ka man piedāvājas, principā, pirmkārt, es domāju, vispār, par ko es stāstīšu un kas būs tas saturs, un otrkārt, nu, man tīri arī emocionāli, nemaz negribas teikt, ka es nejūtos komfortabli. Bet ja kāds tomēr grib tevi dabūt rokā un tev kaut ko
paprasīt, piedāvāt, kā viņi to var izdarīt. Tā lekcijas saturs vēl nav gatavs, ir mazliet jāpagaida. Jā, tad kā tev var, es nezinu, sociālajos mēdījos sekot vai kā ir tāda iespēja cilvēkiem? Jā, protams, sociālajos mēdījos viss tur esmu gan Facebookā, gan Instagramā, Māris Verpakovskis, jā? Jā. Paldies. Vēlreiz grāmatā. Iesaku, es esmu izvēlīga lasītāja. Māri, sirsnīgs tev paldies par mūsu sarunu, par laiku un enerģiju, ko tev veltīju. Paldies. Paldies jums, ko uzaicināt. Atkal es ar savu atgādinājumu par to, ka tev šobrīd ir iespēja laimēt vienu no šīm grāmatām, ja tu rīkosies tā, kā ir aprakstīts tajā vietā, kur tu šo interviju vai nu skaties, vai nu klausies. Iesaku paskatīties, iesaku izdarīt, lai paspētu līdz 10. decembrim piedalīties šajā iespējā un vēlu veiksmi.